katrs konflikts ar tavu tuvāko cilvēku savā ziņā ir maza nāve. Kaut kas šite nomir, kaut kas te vairs nav, ir tagad citādāk. Ja? Un tad, nu, ja tā mēs laicīgi nepievēršam tam uzmanību, nu, tad tie gabaliņi mirušie tik daudz beigās sanāk, ka tad mēs ejam pie notāra un sakam, zin ko, rauj viņu jupis, beidzam šito te tejāt, šitie pārāk daudz mirušu gabaliņu peldriņķī, šito vairs salāpīt nevar. Attiecības ir tā augsne vai tas laukums, kurā tās ciešanas mēs piedzīvojam regulāri, ikdienišķi, intensīvi, un tās ir tās ciešanas, par kurām paliek rūgtumiņš. Un tāpēc attiecības ir tā ciešanu, tā arēna, kurā mēs viņus ļoti bieži piedzīvojam un viņus ļoti ilgi mums nāk līdzi. Psihikas templeitā ir iekšā šī lieta, ka mēs meklējam vainīgo. Un ja mums uzkrīt kaut kādas bēdas vai ciešanas, mēs vienmēr mēģinām noskaidrot, kurš ir cūka. Nu, kurš ir vainīgs pie šitā? Mums to ciešanu ir tik abnormāli daudz. Ja mēs viņus prastu izmārketēt, mēs varētu būt tādi ciešanu čempioni pasaules līmenī. Visi braukt uz Latviju padomāt par ciešanām, jo nu, šī zeme ir pilna ar asarām un asinīm. Tas jau formē to dzīves ziņu. Tā kā tas mūsu narratīvs ir tāds dikti sērdienīgs kopumā. Ja tu piedzīvojis tumus, tu vairāk novērtē gaismu. Ja tu visu laiku dzīvo gaismā, tad tā nu, gaiša ir nu, normāli. Ja? Brīdī, kad tu esi konfrontēts ar šo, tu sāc domāt. Tu audz. Ciešanām ir ļoti spēcīga izglītības komponente līdz nākoša. Jo, ja tu esi kaut ko izcietis, tad tu esi kļuvis redzīgāks kaut kādās jomās. Tu esi gluži kā pasakā, izmazgājis acis ar dzidravotu ūdentiņu un piepieši ieraudzījis pasauli citās krāsās. Es domāju, ka mūsu tādai morāli ētiskajai attīstībai tas dos tādu spērienu, kur sāpēs tā vieta, pa kuru mums iespēra, bet tā vieta, uz kurien mēs aizlidosim dēļ tā spēriena, varētu būt laba vieta, kur mēs nebūtu nonākuši, ja mums nebūtu iespērts. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēka jauda es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēku jaudu. Jaudīgie, kā jūs redzat, man ir saruna ar gati līdumu. Tagad tev būs man jāpalīdz pareizi tavas čīnas nosaukt. Tu esi psihoterapeits, ja tu saka pareizi, zini, jūs tur cīnaties, ko drīkst, kas drīkst. Nē, mēs necīnāmies, viņi cīnās. Viņi cīnās. Jā, tātad. Nē, nu, lai juridiski nebūtu kāzus, tad man ir, es esmu pēc izglītības psihoterapeits, bet likumiski es sev drīkst saukt par psihoterapijas speciālistu. Mm-hmm. Līdz ar to es esmu divi vienā, man labāk. Un... Es esmu gan. Un tad tavs darbs vēl bija arī sistēmiskie sakārtojumi, ja? Tā ir skaitā, nu tā ir mana profila izglītība. Tā, to mācoties dabu un to papīru galā. Jā, un tu esi arī autors grāmatai vairākām. Pēdējā no tām, par kurām mēs runājām, bija pāru nebūšanas. Bija tāda grāmata. Un tu esi gandarīts ar to, kādus rezultātus tavu grāmata dod cilvēku dzīvē, nu, jo tu droši vien saņem kaut kādas atsauksmes no cilvēkiem. Nu, līdz šim īstenībā tas tā... Nu, es zinu, ka nav psiholoģiski korekti teikt vienmēr un tikai un nekad, bet man ir godīgi jāsaka, nu, atsauksmes bijuši tikai pozitīvas. Kolosāli. Tikai pozitīvas. Un es tagad tā ļoti lēnām to saku, mēģinot atcerēties, vai nebija arī kāda negatīva. Nu, tur ir kaut kāds komentāri, bet tie vairāk tā kā stila un garšas komentāri, bet tā kā kritika, nu, īsti nē. Īsti nē, tā kā atsauksmes tikai pozitīvas. Jā. Man bija pagodinājums un super iespēja, par kuru mani varētu apskaust, lasīt tavas jaunās grāmatas manuskriptu, kuru es ceru, ka pavisam drīz nodrukās. Tev ir kaut kas par datumiem zināms, ka tā būs pieejama? Kaut kad pirms lieldienām doma bija. Tas, ko es ļoti novērtēju, ka tavā grāmatā joprojām ir tavs superīgais humors. Paldies, paldies, pilnīgi sarkšu to līt. Nē, nu, bet vai, tiešām es lasu un kaipoju. Vienīgi dažas vietas es nevarēju saprast, un tad tā sajūta, kas man ir aizjās bišķi kauns, kā tad es nezinu, kas tas ir pa vārdu. Par terminiem runa vai par atsaucēm? Nē, tavs stāstījums, jo tu lieto ļoti, ļoti bagātu valodu, kurā ir gan slengs iekšā, gan vietvārdi, gan nu, tādi vārdi, okay. Ko cilvēki sen vārdi laikam tas būtu. Pēc kā to vardi tur sauc? Tu vabuliņš, ne vabuliņš, kaut kā tu to vardi nosauci? Vardi.
Tā nebija tur vārda kaut kā nosaukta citādā. Var. Tā ne, tie nebija tavi vārdi, tie bija skalbas vārdi visticamākais. Tie tad būs skalbas, varbūt. Nē, nu, tur tā interesanti bija, mēs ar redaktori arī, viņi man raksta pretī, viņi saka, šitas kas pa vārdu, ņem viņu ārā. Es saku, bet tezaurā ir. Tā, kāpēc mēs tezauram uzsēmies? Tāpēc, ka profesors Andrejs Veisbergs saka, ka tezaurā vienmēr jāskatās. Tezaurā ir tas vārds, rakstīts gan veca forma. Mm-hmm. Nu, tad atstājam varbūt. Viņa tā, nu, tad varbūt atstājam. Nu, tur tādi vārdi ir jākas tādi sanāki un varbūt piemirstāki. Klau, a nevar tā, ka tur pieliek kaut kādu, ja redaktori pat nesaprot, kaut kādu zvaigznīti un apakšā? Nē, redaktori tas ir brīnišķīgi. Viņi visu saprata. Viņi vienkārši teica, nu, ka varbūt tā kā nevajag. Ja? Tezaurā ir, nu labi, tad atstājumiet tezaurā. Un tā. Nu tā, es ne, nu glosārī tu domā tā kā, ja? Paskaidrojam tā kā. Jā, nu, tur, kur ir nojaušams, ka liela daļa cilvēku šo vārdu nezinās, jo es saprotu, man ir jāpaskatās nu pašai, kas tas tāds ir, protams, kad man ir arī interesanti paskatīties, jā. Bet zini kā, mūsdiena mana parastā dzīve, man nebūs laika, jo es gribu, jo tad, ja es sākušu skatīties kaut kur, tad es aizskatīšos projām, es neturpināšu uzreiz lasīt, nu tā, tad jā. Es labāk lasu, bet tā arī man tas vārda tā garša, man viņa nav pieejama tajā brīdī. Un tad, ja es paskatos, es padomāju, es zinu, ja tur ir atzīmīti kaut kādi, es apstos grāmatas apakšā un redzu, jā, un tad es varu paķiķināt ar tevi kopā. Šis ir liels pagodinājums, jo tu jau man ielika tādā kategorijā, kur mitinās Jākaps Janševskis, piemēram, ar saviem mežvidas ļaudīm. Jā, nu, izglīto man neaptēs to. To ir fascinējuši grāmatu, jo. Viņam tur Bandava un Mežīdas ļaudis, tur baigi episkie romāni par latviešu tur vecajiem laikiem un viss kaut kas tur ir. Bet, nu, tad Janševska grāmatās beigās nodaļas apmērā ir glosārijas, kur visi tie vārdi, ko viņš lieto, ir paskaidrot, ko tas vispār LR tā nozīmē, jo normāls cilvēks to nezin. Okay. Nu, normāls cilvēks šodien to nezin. Tur tā kā katrā teikumā ir pa kādām vārdām, kur tu tā kā pa kādā valodā šis bija, un tad beigās ir glosārijas. Tur viss tur tā skaisti, tur tā. Kā tu vecā valoda tur tā. Nu, tad tu saka, ka man kā Janševskim glosārijas jāliek. Jā, jā. Ak, Dievs, cik tas bija sirsnīgi. Paldies tev. Ar tevi nekad nevar zināt, kas būs kompliments un kas būs nepatīkami uztverts. Es tā kā krievu rulet ar tevi visu laiku spēlēju godvārds. Bet nevajag, pavisam mierīgi. Nu, tagad tev kājas paliek siltas. Siltums ceļās uz augšu. Nu, jau mēs jūtam smagas rokas. Un tā kā terapija tagad jā, ir. Jā, tā kā nomiernies. Ir labi. Ne? Ar mani ir tā kā ar zivi jūrā. Viss ir paredzami un skaisti. Bet tas paradoksālais ir, ka es lāsu tavu grāmatu, kas ir ar tiešām garšīgu humoru. Vietām es viņu nespēju uztvert, un tad es sev jautāju, vai tāpēc, ka es pārāk ilgi jau dzīvoju no Latvijas projām, vai tāpēc, ka es esmu neizglītots tumsonis dažās dzīves jomās un nemāku pietiekami niansētu. Šito mēs pārtinām. Neizglītots tumsonis. Neskan labi. Neskan labi. Jā, redziet, nu mums tagad ir psihoterapija. Nebaidieties, jums arī mīļētīgs jūsu psihoterapijas daļa. Jo grāmatas temats ir ciešanas. Šī ir stila konsultācija vienkārši. Ā, paldies, jā. Lūdzu. Nesūtiet man rēķinu, pēc tam negribu redzēt. Jā, nu labi, pieliec. Ciešanas. Ciešanas. Es biju laimīga tajā brīdī, kad es sapratu, ka mēs par ciešanām runāsim šādā veidā, tā kā tu raksti grāmatā ar humoru. Jo man liekas, ka ciešanas pašas par sevi ir, nu jau vārds ciešanas sagādā ciešanas. Tā varētu būt, nu kaut kādas tur neironu ķēdes aktivējās, kurām ir ieprogrammēts, ko mums ir jāsaprot un jājūt ar vārdu ciešanas, un tad mēs to arī sākam just. Un tad tā ir. Ciešanas mums ir neizbēgamas, neviens praktiski no mums, ja nenomirs ārkārtīgi agri, un tā, nu ļoti viegli, neizspruks no saskarsmes ar ciešanām. Nu, principā tā sanāk, jā. Un neskatoties uz to, kad ar mums tās noteikti notiks, mēs daudz ko esam ar mieru izdarīt, tikai neko par to nedzirdēt. Pat, ja mums šī informācija varētu palīdzēt un noderēt. Jā, protams. Tā ir skaitā pat tad, kad mēs jau esam ciešanās. Jā. Un tomēr tu uzrakstīji grāmatu par ciešanām. Jā, man likās, ka vajag. Es piekrītu, bet tev nebija bail, kad lasīs divi cilvēki, es un redaktore? Nē. Kaut gan šis tomēr salīdzinot ar iepriekšējo, kas bija par pāriem, šis ir vairāk nišas produkts, protams. Tas ir vairāk nišas produkts un lasīs droši vien mazāk. No otras puses man tas bija jākompensē ar to, ka šī būs plānāka.
Jo mēs jau esam izdzīvojušies ārā kā civilizācija no biezo grāmatu lasīšanas laikmeta. Mums tā, nu, Twitter izmērā mēs vēl jā, bet nu tad jau kaut ko vairāk par pavāru grāmatu, ai nē, šito mēs vairs nelasām. Nu, bai kaut kā mieziņš uznāca. Nu, nē, šito nē, jā. Līdz ar to, nu, jā, temats ir nišīgāks, bet apjoms ir mazāks. Nu, tad būs plānāk grāmatiņa. Nu, redzēsim, kā tas tur tā fizikāli tie savienotie trauki tur izspēlēs. Var jau būt, ka arī sanāk un tā, bet tur ir cita doma arī. Man ir tāda izjūta jau diezgan sen, un tur garš tās, kā tā izjūta man radusies, ka, starp citu, arī iepriekšējā grāmata un aiziepriekšējā nāca tieši ar šādu pašu motivāciju, ka, ja drit vai kociņ, latviski par šito nekā nav. Nu, ja nav, tad man ir jāuzraksta. Nu, kurš tad cits rakstīs? Es saprotu, cik šitas snobiski un lecīgi tagad skanēja. Nu, nē, es domāju, ka dievs, paldies jā. Dievam, ka tev ir tādā. Un es jau to tur arī ievadā rakstā rinkopā. Nu, kad, nu, šausmas cik ambicioz, vai ne? A, kāpēc nē? Nu, kurš? Jā? Nu, tad es. Nu, kāpēc nē es? Jā? Un tāpēc arī, nu, trijām vismaz no tām grāmatām, kas man ir viņām visām, ir aizmugurē. Tā misijas apziņa, ka par šito ir jāuzrakst, jo par šito nekā nav latviski. Kaut kur citur kaut kas ir. Bet nu, kāpēc mēs nevarētu paši? Nu, man tā vienmēr ir licies vai nekā ka Krišānim Valdemāram. Nu, kāpēc gan latvieši nevarētu no nākotnes cerēt to pašu, ko viss cits tauts Eiropā? Nu, mēs būsim lieli tik, cik mūsu gribi. Tur vēl viens sociāldemokrāts šito tur kādreiz atlaida tekstu vai ne. Nu, tā jau apmēram arī ir. Nu, un tad, nu, kāpēc nevar uzrakstīt grāmatu pirmo par ciešanā? Nu, tad es viņu ņem un es viņu uzrakstu. Kādam no tā varbūt būs labāk? Tas ir forši, ja kādam ir labāk. Man liekas, tas ir labi, jo vairāk cilvēkiem ir labāk, jo kopumā mums visiem ir labāk. Nu, tāda elementāra matemātika, tāds vienkārši algoritms, manuprāt. Tavā praksē darbā ar cilvēkiem procentuāli tu teiktu, cik varētu būt iemesls, kāpēc cilvēks pie tevis ir viņa ciešanas? Nu, zini, ir tā, ja viņiem vispār ciešana nebūtu, viņi mani neuzmeklētu. Ciešanas jau nav nu kā kaut kādi avīšu kiosku hotdogi. Visi ķīmiski, visi kaitīgi veselībai, bet vienlīdz garšīgi. Nu, ciešanas jau, nu, viņas ļoti dažādi izpaužās. Bet tu jau neeji pie kaut kāda galvas daktera brīdī, ka tev ir baigi happy, joy. Nu, tur aizies pie psihoterapeita. Nu, tur... Es arī pie zobārsta, tāpēc neeju, nu, ka jā, man tā... tik labi viss ar zobiem ir. Jā. Nu, tieši tā. Nē, nu labi, to higienu tur reiz gadā vajag aiziet. Nē, nu, tas, bet arī ne jau tāpēc, kad ir viss labi, bet tāpēc, kad beidzot atkal ir jātaisa. Nu jā, bet tā, nu, tu jau eji uz turienu tāpēc, ka tev ir kaut kāda veida ciešanas. Un ciešanas ir vārds, kas vispār arī oža mazlietiņa pēc mirtēm podiņā uz palodzes gaidot kāzes, nu, tur pirms 120 gadiem. Nu, mēs nelietojam šito, vai ne? Mums ir, nu kā, kas mums šodien ir? Mums ir pilnīgs reverss, ka valodā noticis. Mums ir izaicinājumi. Kas tas vispār ir izaicinājums? Izaicinājums ir te, ka tev cimdu iemet sejā un tev ir jāiet duelēties aiz stūra. Tas ir primārais vārdu izaicinājums tulkojums. Bet mums ir izaicinājumi. Mums ir valstī priekšā ir izaicinājumi. Budžetu sastādīt ir izaicinājumi. Nezinu, aprakt vectētiņi ir izaicinājumi. Ne, tās ir ciešanas kaut kā. Tās ir grūtības. Grūtības, vēlēns vārds. Ja? Mēs to šodien visu tā kā smuki noglancējam ar vārdu izaicinājums. Izaicinājums nekas nav. Izaicinājums ir viena tramvai pietur pirms dueļa, kurā viens nomirs. Tas ir izaicinājums, bet mēs jau esam piedevuši entās nozīmes plusā vēl tam, ko mēs kādreiz zinājam, tagad jau vairs nezinām. Un tad tie oriģinālās nozīmes vārdiem, viņas bieži vien tā kā, kas tas tās bija tagad? Kāpēc man par šito jārunā? Nu, tāpēc, ka tas ir šitais, par ko mēs runājam. Nu, tā. Tā kā jā, nu, es teiktu, ka visi jau, kas iet pie terapeita, viņiem ir kaut kāda veida grūtības, varbūt ciešanas vai kaut kas tāds, un viņi iet mēģināt saprast, kā varētu nebūt. Mm-hmm. Un tad kādam izdodas, kādam nē. Es izstāstīšu tev, uzskaitīšu dažas no ciešanām, ar ko man ir bijis jāsaskarās savā dzīvē. Droši, rēķins būs pa pastu, droši. Jā, klaivaļā. Tu drīksti papildināt ar savām ciešanām. Es zinu, ka tu negribēsi, bet tas ir lūgums pavēles formā. Ar tomēr liela cerība, ja nu tu vari piemest kaut ko no savām ciešanām klāt. Un tad es tevi lūkšu pielikt klāt vēl to, ko cilvēki parasti neuzskata, ka tas ir ciešanas, bet tu darbā ar viņiem redzi, nu, ka tas arī ir ciešanas. Jo mums, es gribētu, lai mēs nodefinējam, kādos gadījumos tas
ko tu stāsti grāmatā, cilvēkiem var noderēt, jo tas nav tikai par to, ka nomirst bērns. Ja, tur var būt ļoti daudz, kas labi es tagad sāku. Visbaisākā saskarsme ar ciešanām man bija tad, kad nogalināja manu krustēvu, kuram tajā brīdī bija gadi 40, un kurš bija bērnu slimnīcas ārsts, kur cilvēki ļoti cienīja, un viņa bērēs es redzēju tik lielas ciešanas kā vēl nekad, jo raudāja visi. Raudāja, tā skaitā mans tēvs, kurš ir, nu, nemēdz izrādīt emocijas, raudāja visi pieaugušie vīrieši raudāja. Es un vēl viens cilvēks bijām vienīgie, kas tajā brīdī neraudāja. Man liekas, mēs vienkārši bijām šokā no tā, kas bija noticis, no tā, kādas sāpes visiem bija. Ciešanas es saskāros tad, kad mana draudzene nomirā 24 gadu vecumā, vai viss varbūt sajaukšu, es atvainojos, ne, tas viņai bija vairāk gadu, bet viņa no 20 gadu vecuma atradās slimnīcā, jāatsanākots 8 vai cik gadus, kurai visu laiku ķermenī veidojās strutu pūžņi, kura gāja no operācijas uz operāciju un nomira viņa iekšēji nosiņojot. Mm-hmm. Ciešanas ir tas brīdis, kad es gaidu savu otro bērniņu, es tas tikko noskaidrojusi, ka es gaidu savu otro bērniņu, man bija divas neveiksmīgas grūtniecības, bet man ir jāiet uz slimnīcu pie manas draudzenes, ar kuru ir pati pirmā intervija cilvēkjaudā, tā nebija vēl cilvēkjauda, kura pirms dažām dienām dzemdēja bērniņu priekšlaicīgi un kurš neizdzīvoja. Un tas bija viņas ceturtais priekšlaicīgi dzimušais bērniņš, kurš neizdzīvoja. Tās ir ciešanas. Ir gan jā. Ciešanas ir tad, kad es ASV mācoties uzstājos, lai par sevi pastāstītu lielai grupai cilvēku, un viena no maniem kolēģiem arī uzstājās, lai pastāstītu, ka viņas 4-gadīgais dēliņš nomir no smadzeņu audzēja, un ka ar viņu viss ir kārtībā, un mums nevienam nevajag par viņu uztraukties, un man tajā brīdī ir 4 gadus vecs bērns, un es sēžu, raudu, es nevaru nomierināties. Tas nav noticis ar mani, ar manu kolēģi, viss ir kārtībā. Un es jūtu baisas ciešanas no tās sajūtas, ka varētu ko tādu, kas tāds notikt ar manu bērnu. Jo viņai bija vesels bērns pirms tam. Jā. Ja es skatos uz bērnību, mēs augām diezgan tādā trūcīgos apstākļos, un man kā bērnam bieži bija arī šī te ciešanu sajūta, ka kaut kas, ko es gribu, es to nevaru dabūt. Kad nomira mana pirmā grūtniecība nebija veiksmīga, un mēs to tikko kā uzzinājām, tad mēs ar vīru stāvējām ezera krastā, tas bija īsi pirms Ziemassvētkiem, decembrī, Cīrihē, un tur nav tāds sniegs, nav tāds ledus, līdz ar to tur ir gulbji. Un mēs stāvam ar tādām pilnīgi salauztām zirdīm, un mēs gaidām, kad piezvanīs no slimnīcas, kur man ir jādodās uz operāciju, un lido gulbi pāri šim te ezeram, un mans vīrs skatās uz gulbiem ar asaru pilnām acīm un saka, redz kā, citiem stārķis atnes bērniņu, mūsējo aiznes gulbji. Un es atceros, ka tas viens ir pašai saskarties, ka tā ir mana neveiksmīgā grūtniecība, bet redzēt mana vīra ciešanas, tās bija ļoti lielas ciešanas man tajā brīdī. Vai tu vari parādīt no sava piemēra vēl, kas ir ciešanas no tā, varbūt, ko es nenosedzu, vai varbūt ļoti līdzīgi, ko es nosedzu, un pielikt klāt, kas ir tas, ko mēs neasociējam ar ciešanām? Manuprāt, tas spektrs, ko tu izklāji tikko, tur ir no alfa līdz omega. Tur tu noklāji laukumu lielā mērā, jo tās lielās, tās labi. Ja mēs tagad atmetam nost to degradēto vārdu izaicinājums, bet aizjam atpakaļ pie tāda vairāk tiešām ciešanas kā ciešanas, tad jau patiesībā tās ciešanas ir saistītas lielās līnijās ar kaut kādām dažām lielajām tēmām. Viena no tām, protams, ir nāve, tad otrs ir kaut kāda slimība, kā tas tagad, mēs nevaram vairs teikt invaliditāte, tas ir nekorektais vārds, bet kaut kā. Man liekas, ka invaliditāte var teikt, man šķiet, ka nedrīkst teikt invalīds, bet gan cilvēks ar invaliditāti.
man liekas, nu, tad, lai būtu. Nu, es tā negribu nevienu aizvainot, bet nu, tas arī ir pie tā klāt. Ja? Mm-hmm. Nu, man kaut kas notika, un tagad man kaut kas nav, kas man bija, un man ir, nezinu, grūti staigāt, vai es nevaru piecelties, vai man nu, tās ir ciešanas. Nu, un tad trešais ļoti spēcīgs ciešanas mums, protams, ir saistībā ar kaut kādu pārdarījumu un netaisnības piedzīvošanu. Nu, man atņem īpašumu, izmet uz ielas, kaut gan varēju tur mazliet pagaidīt, vai man sajauc ar kādu citu un man nodarīja šito un pēc tam vienkārši teica, ups, piedod, mēs sajaucām. Vai arī tā ir tāda sistēmiska netaisnība, nu, no kuras kaut kur izauga revolūcijas vēsturē ir bijuši gadījumi, kad vienkārši ir sistēmiska netaisnība. Nu, nu, tas, kas notiek Ukrainā, kā tu arī raksti savā grāmatā? Nu, to es tā pieminu garām ejot, jo tā grāmata bija pusē, ka tas karš sākās, vai teiksim tā, tāds barbariskais iebrukums sākās, varbūt tā, kurš tad izvērtās par karu. Lūk, un tā, nu, es domāju, ka tie trīs tie ir tie lielie. Jā, tā tad nāve, slimība, invaliditāte, un trešais būtu netaisnība. Un ar to netaisnību mēs visbiežāk saskaramies. Jo, nu, nomirsim mēs visi kaut kad, neviens dzīves nav ārā ticis, kaut gan, nu, dažādās vecās grāmatās tur pāris precedenti, it kā kāds tur esot ticis, bet, nu, lielās līnijās, nu, mēs saprotam, par ko mēs runājam, jā. Nu, nu, tur, nu, lielās līnijās, tā kā, nu, mēs tur visi arī... Tu par augšām celšanos runājas. Nu, par, jā, tur, par tādām ezotēriskām lietām un tā. Tur jau tajās vecajās grāmatās ik pa brīdim kāds uzceļās un tur transformējās un kaut ko viņš tur dar un tā. Bet, bet nu, tā, nu, ja godīgi, tad mēs visi tā kā nomirsim. Šitas ir skaidrs, jā. Un tad ar to nāvu mēs tur tā arī fīrējamies un nevaram saprast, ka mēs viņu negribam domāt, un tad kāds radnieks nomirst, un tad mēs tur iemest tiem kapiem, un tad mēs tur pusstundu pa to padomājam, un pēc tam jau salst kājas, un mēs domājam, kā mēs tur buljonu dzersim, un varbūt 100 gramus, un tad mēs mēģinām tā kā izstumt to no apziņas. Uz man tas neatiecās, man jau vēl daudz priekšā. Nu, tur tā, ja. Bet tā netaisnības lieta, tā gan ir ikdienā klātesoša. Un visvairāk tā ir klātesoši, ja runā par manu darbu, tieši pāru attiecībās. Un tad mēs esam atkal atpakaļ. Es tev varu piemest kaut ko. Met, tavs podcasts, met ko gribi, tačak Dievs, nu, lūdzu. Es vienkārši tieši gribēju tev pirms tam jautāt. Es atceros vienu no tādiem savām ciešanu brīžiem manā laulībā, kas nebūtu saistīti ar nāvi vai ar slimību. Mēs ar vīru par kaut ko saplēsāmies. Nu, labi, teiksim tā, man ir ļoti mierīgs vīrs. Es ar vīru par kaut ko saplēsos, tas būtu korektāk. Es esmu uzrīkojis tur tagad lielas bēdas šajā sakarā. Un mēs guļam tagad atsevišķā istabā tajā naktī katrs, jā. Un es atceros, ka man tā sāp, nu tā... Tā sāp, neviens nav nomiris, mans vīrs joprojām, es pat tajā situācijā saprotu, ka mans vīrs joprojām ir ļoti labs cilvēks, bet man tā sāp, un es neesmu cilvēks, kurš bieži raudātu, es varu saraudāties, bet es to daru reti, jo es pēc tam ļoti nogurstu vienkārši, un es raudu dvēseli ārā, cik man ir sāpīgi, nu, ka es jūtos tik vientuļa, tik nesaprast, un vēl, Man tajā pašā laikā nav īsti skaidrs, ne kā diezgan pragmatiskam cilvēkam. Denler, tu esi vesela, tu neesi, nu, un te nav nekāds ne PMS, ne vēl kaut kas tāds, es neesmu neko sēdusies, it kā visam vajadzētu būt kārtībā, bet sajūta, ka tās ir, un tas negadās bieži par laimi, bet nu, tāda viena epizode, es ļoti labi atceros, kā jā, ciešanas. Visīstākai tās nav šausmas, bet tās ir ļoti lielas ciešanas. Un tās ir ļoti būtiskas, jo tas notiek ar mums, tas notiek kontekstā ar vistuvāko cilvēku. Nu, ja mēs runājam par nosacīt monogāmām attiecībām un tā. Un tas notiek tā, ka johaidī, kādam ir jāguļ uz dīvāniņa, viens dzīvojamās platības ietvaros, nu tās ir ciešanas. Dīvāniņš ir parasti daudz neērtāks nekā tā lielā gulta, jā. Man ir lielā gulta, logiski. Nu jā, nu, protams, vecis jau iet uz tās kušetes tur gulēt priekšnamā, jā. Tā kā, nu, viņš atkal tā cieš. Nu, vīriešiem vispār vairāk jācieš, vai ne? Es domāju, viņš beidzot varēja pagulēt no tās dulās sievas. Varbūt, ok, arī tā uz to var paskatīties, jā. Nu, šis jau ir tāds, atkal jau tāda skaista terapeitiska references uz reframingu, jo mēs tā kā citu rāmīti pieliekam šitai pieredzē, nu, vismaz atpūtās no dulās sievas. Tas nekas, kad spied ribas un nebija kur tā, nu, tu, bet te, ok, jā, ir tāds labumiņš arī no tā. Bet jā, nu, attiecības ir tā augsne vai tas laukums, kurā tās ciešanas mēs piedzīvojam
regulāri, ikdienišķi, intensīvi, un tās ir tās ciešanas, par kurām paliek rūgtumiņš. Kas ir vēl tālākas ciešanas. Jo, nu, ja tev nomirst tūs cilvēks, nu, nāve ir riebīga. Nu, nav vispār riebīga lieta. Ir, ja? Nu, labi, ok, tagad te būs pilns ar guru, kas teiks, nē, nav tur forša transformācija, cits līmenis. Aizēju uz kapiem paskaties. Tā nav baigi priecīgā vieta. Ja? Bet nepaliek rūgtumiņš. Nu, cilvēks varbūt saslim, varbūt gāja bojā, varbūt nomirna. Mēs viņu apglabājām, atraudājām, tur, kurš tur 40 dienas, kurš tur 4 minūtes. Bet nu, viss ir beidzies, braucam tālāk. Bet attiecībās paliek rūgtumiņš. Pat, ja es tur nosacītu piedodu, un ja mēs atkal pārvietojamies uz lielo trīsguļamo gultu, tur visiem pēļiem, tur šitiem te ūdens gultām, rūgtumiņš tā paliek. Un tāpēc attiecības ir tā ciešanu, nu tā arēna, kurā mēs viņus ļoti bieži piedzīvojam, un viņus ļoti ilgi mums nāk līdzi un tā. Tātad tas, ko tu raksti savā grāmatā, attieksies arī uz cilvēkiem, kas saskarās ar to, ko viņi paši neiedomātos nosaukt par ciešanām, bet kas ir šīs te ciešanas? Nu, ja viņas vai viņi būs gana acīgi un attapīgi, lai to ieraudzītu, tad, protams, ka tas algoritms, ko es tur mēģinu ielikt tajā grāmatiņā, viņš jau dar arī sadzīviskām situācijām, ne jau tikai tur par kariem vai nāvēm vai par kaut ko tādu, ja? Jo nu, katrs konflikts ar tavu tuvāko cilvēku savā ziņā ir maza nāve. Kaut kas šite nomir. Mm-hmm. Kaut kas te vairs nav. Ir tagad citādāk, ja. Un tad, nu, ja tā mēs laicīgi nepievēršam tam uzmanību, nu, tad tie gabaliņi mirušie tik daudz beigās sanāk, ka tad mēs ejam pie notāra un sakam, zin ko, rauj viņu jupis, beidzam šito te tejāte, šitie pārāk daudz mirušu gabaliņu peldriņķī, šito vairs salāpīt nevar. Nu, tas kā tas notiek, ja. Tu runā par šķiršanos. Nu, jā. Jā, nu, un par šķiršanos nevis notariālā vai juridiskā izpratnē, bet par to šķiršanos, kad viena vienota attiecība pasauli tiek brutāli saraut uz pusēm. Nu, kaut kas šeit nomirst. Jo šķiršanās jau nav šķiršanās, tā ir pāra nāve. Mm-hmm. Un šitās te pasaciņas, ai, mēs izšķirāmies, palikām ļoti labi draugi. Un tā, nu, labi, nē, nu, labi, okay, jā. Nu, glancētajam žurnālam intervijā tu var šito muļķību stāstīt, ja? bet tā pasaule ir saplēsta. Tur vairs nevar būt labi draugi. Tur var būt cilvēki, kas saprāt robežās tolerē viens otru un uzvedās civilizēti. Bet labi draugi? Nē, jūs izšķīrāties tāpēc, ka jūs jau nebijāt labi draugi. Kuram tu tagad mēģini iebāst to pufai kausī, ka mēs te baigie labie draugi palikām? Jūs neesat labi draugi. Labi draugi nešķirās. Nu tā, kaut kā, ja? Un tad tur jāskatās, bet nu jā, tā arēna ir tās attiecības. Nu tā, ja tas palīdz. Tad, kad tu man teici, ka grāmata tava būs par ciešanām, tad es noķēru sevī to sajūtu, un ja nu tu arī rakstīsi, ka ciešanas no sērijas, kas mūs nenogalina, tas mūs padara stiprākus. Un tad es lasīju tavu grāmatu, un tev par to ir ko teikt. Kaut ko es tur pateicu tādu laikam. Es gan neizdarīju laikam atsaucu uz Nīči, bet nu, tas Nīčs citāts ir, ja es pareizi atceros. Ja. Jo to mums skandē kopā ar to, ka mēs saskaramies ar ciešanām, tad cilvēki, kas nemāk vienkārši būt līdzās, un vienkārši būt līdzās, man liekas, daudz, kas mums tieši tas ir vajadzīgs, lai mums kāds ir līdzās, ja, lai tu neesi viens savās ciešanās, bet tā vietā Protams. Mēs dabonam visus tos gudros tekstus, ja, ka Dievs zina labāk, un kas tevi nenogalina, tas tevi padara stiprāk. Un... Jā, nu tas varbūt tev padara nejūtīgāku, vai stiprāk, es neesmu tik drošs. Taču no otras puses, tas ir tas nākamais, varbūt, kas tajā grāmatiņā arī paliek aiz kadra, kā ciešanas... Ciešanām ir ļoti spēcīga izglītības komponente līdzinākoša. Jo, ja tu esi kaut ko izcietis, tad tu esi kļuvis redzīgāks kaut kādās jomās. Tu esi gluži kā pasakā, izmazgājis acis ar dzidravotu ūdentiņu un piepeši ieraudzījis pasauli citās krāsās. Nu, tas gan tur varētu būt. Jā, nu tā. Nu tā, tas būtu tā, tas būtu tas pozitīvais, ja, bet, nu, kas mūs nenogalina, tas mūs dara stiprāks, nu jā, nejūtīgāks, trulāks, tas mūs tiešām padara, jā, nu mēs esam tādi, nu mums biezāk mīze uzaug, mums neķer kaut kādas lietas vairāk, bet vai mēs tāpēc esam stiprāki,
Nu, vai tas ābols, kuram ir biezāk mizi, ir stiprāks par to, kam ir plānāk? Es nezinu, tur vēl ir pārāk daudz dažādu mainīgo lielumu aiz mizes, kas tur varbūt ir stiprāks vai nestiprāks. Un varbūt tam ar biezo mizu jau tur divi līki tārp iekšā dzīvojās, un viņš faktiski galīgi nav stiprs vairs, viņam tikai bieza mize. Nu, tur dažādas metafors, alegorijas un kaut kādas šitādas lietas var žonglierēt un tad domāt par to, nu, ko nozīmē stiprāks, ja? Nu, ko tas Nīčiem nozīmē, tā ir viena lieta, un ko tas katram šitam te citātiņu mētātājiem nozīmē, nu, tad tas atkal ir kaut kas cits droši vien. Ja? Tā kā es neteiktu, ka ciešanas dara stiprāku, droši vien, ka nē, nē, noteikti, ka nē, taču ciešanas eventuāli piedāvā to platformu vai to skatuvi, uz kuras pakāpjoties tev ir iespējas iemācīties un uzzināt, ļoti daudz ko, ko tu iepriekš nemācēji un nezināji. Vai tu uzkāps un iemācīsies, tas nu tagad ir tavā ziņā. Lielākā daļa cilvēku negrib uzkāpt. Viņi labāk uzkāpj uz korķa nekā uz tās skatuves, un tad viņi tur kādu laiku palieto dažādas krāsainas bildes ražojošas vielas, un tad viņiem paliek vienā brīdī labāk, un tad viņi tur tā kaut kā izkumurojās no tā visārā, un tad viņi tur dzīvo tālāk, vienkārši izstumjot, aizmirstot, noliedzot, arhivējot, nu, un tad kaut kā viņi tur tālāk aizdzīvojās, nu, kaut kā viņi tur tiek uz priekšu. Bet vai viņi ir stiprāki? Es to gan gribētu apšaubīt. Nu, kopumā, kāds varbūt jā, bet kopumā es teiktu, ka ciešanas galīgi nav garantija tam, lai tu kļūtu stiprāks. Jā, trulāks, nejūtīgāks ar biezāku mīzu točni. Stiprāks? Nezinu, kā kurš droši vien. Otra lieta ciešanās ir tā, tāda diezgan tipiska, kur cilvēki meklē vainu, ja ne, ka es pati pie tā esmu vainīga vai pats pie tā esmu vainīga šajā dzīvē, jo es nevaru atrast, kur šajā dzīvē, tad varbūt iepriekšējā. Nu, es arī atceros tādu epizodi, kas man... Nu, kas manas ciešanas palielināja. No. Tad, kad es biju zaudējusi jau divus bērnus neveiksmīgās grūtniecībās, tajā brīdī man bija diagnoze, kur vispār nebija skaidrs, vai man jebkad varēs vispārībā būt bērni. Un tad, teiksim, nu, par to man ļoti nepatika runāt, un es arī nu, tur nestāstīju cilvēkiem vai kā, bet nu, reizēm bija, nu, piemēram, jāaiziet uz masāžu, kur masieris tev vienkārši jautā, vai tev tur nav kaut kādas operācijas bijušas vai kas, un es esmu spiesta pateikt, ka jā, nu, nesen bija tā un tā, man ir jāizstāst. Un tā vietā, lai mani masētu, tā nav man šī brīža masiera. Tā ir masiera, kura tieši tāpēc nav vairs mana masiera, kuras vienkārši vienreiz aizgāja pie cilvēka, un tad sākās. Nu, tu esi, nezinu, nesievišķīga, vai arī... Šitas bija brutāli, tas... šitas gan bija brutāli, šitā pateikt. Kā, jā, jā, es par to arī runāju, bet arī, teiksim, arī, nu, vēl, piemēram, aizgāju, es atrodos tajā laikā, es aizgāju pie friziera, nu, un, teiksim, it kā, nu, man frizieriem nav tādas lietas jāstāst, bet kad frizieris jautā, kāpēc tev mati ir tādā stāvoklī, nu, man ir jāpasaka, ka es tikko biju stāvoklī, un tad man apsveic ar bērniņu, un tad es saku, nu, ka tas ir, nē, man, redz, nebija tāda veiksmīga tā grūtniecība, un tad sākās, teiksim, nu, kas tad tajā manā karmā, iepriekšējās dzīvēs un tā. Un es aizgāju, toreiz man mentori ieteica aiziet pie mācītāja, nu, Šveicē, un es teicu, ka es neiešu gan, jo man ir pieredze Latvijā, tā laika pieredze ar Nā, mācītājiem. Tie Šveicas reformāti baigi labsardīgi ir, viņi tādi ir baigi okay, cik manā pieredzē. Jā, nu, es esmu katole. Ā, tad tev ir citi rēķini. Man bija iemesls. Tev ir citi rēķini, jā. Man bija iemesls toreiz, vai, nu, tā kā, zinot, kā ar mani izrīkojās Latvijā, man bija iemesls, kad es tur ardabūšu tā normāli pa mizu, bet, nu, man tomēr teica, nu, aizej gan uz turienu, un es atceros, es ar nokārtu galvu, tagad tam mācītājam stāstu, tad, nu, cik ar mani ir slikti, ka, un es jau gaidu, kā viņš man tagad liks tur, nezinu, cik daudz ko skaitīt, nu, vēl kaut ko darīt, un tā vietā šis te mācītājs, viņš man saka, tikko Haitī bija milzīga zemestrīce, kur aizgāja bojā cilvēks kā māte Terēze. Tu domā, ka viņa kaut ko bija paigi nogrēkojusies, nu, ka viņa aizgāja bojā, ja? Reizēm zemestrīces notiek tāpēc, ka zemestrīces notiek, nevis tāpēc, ka kāds ir kaut ko citu slikti izdarījis. Tas ir tas, ko manā grāmatā Rabīns Kušnirs saka. Lietas notiek tāpēc, ka viņas notiek. Tur neviens nebija nevainīgs, neatbildīgs. Viņas notiek. Nu tā. Tad, tas, es tieši cerēju, ka tu tagad par to mums arī stāstīsi. Jā, tam man tagad jāstāst. Labi. Jā. Es kā gribēju pa Šveicas katoļiem paklausīties. Trakot interesanti bija. Ne, tā bija man pēdējā reize, kad es tur aizgāju. Bet tas tā sagadījās vienkārši. Nē, nu tā. Man bija ļoti, es biju ļoti priecīga, es esmu rehabilitēta, ka baznīca var būt ļoti dažāda.
un ka reizēm ciešanās tur palīdz, un reizēm ciešanās nu, vispār baznīca var Nē, nu, zini kā, nu, mēs jau visi piederam, nu, kas nu tie kristieši tur ir, mēs jau visi piederam mātei baznīcai, kas vienīgā ir katoliskā baznīca. Protestanti vienkārši ir devušies komandējumā uz kādu laiku, bet viņiem arī kaut kad būs jānāk atpakaļ. Tā kā, ja tu esi komandējumā šobrīd ir ok, gan jau tu atbrauks atpakaļ kādreiz un tā, vai ne? Bet jā, nē, nu, ir tā, tu aizskāri tādu arī interesantu tēmu un Tiešveidā jau tas neparādās tajā grāmatiņā, jo vispār jau arī tas žanrs patiesībā. Es paskatījos, kā šito, nu, pie manīm lietas atnāk. Un es to nesaku tagad tā kā ezotēriķis, lai tā kā elektrizētos visiem matus galvas, bet pie manas lietas atnāk. Un man tā kaut kas tur iekšā visā tajā manā neirozinātniskajā aparātā burbuļo un tur ņemās un darās, un tad vienā reizē viņš izspļauj kaut kādu versiju. Ot šitā. Un tad ir, šitā, nu tad šitā daram, un tā grāmatiņa faktiski piedzima tā, bet tad es arī, jau kad es viņu sāku rakstīt, tā pačekoju, nu tas formāts jau nav baigi jauns, ka kaut kādi virtuālie cilvēki runā par kaut kādām lietām, turklāt manējie ir virtuālie tikai manā grāmatā, viņi visi trīs ir dzīvojuši, un viņi ir čupām grāmatas sarakstījuši, tur var meklēt tālāk, tā. Nu izņemot vienu, bet par to mēs parunāsim, viņš pelnījis ir atsevišķu uzmanību. Ok, jā, labi, jā, pilnīgi piekrīt, nu tā, un lūk, un tad... tas, ko tu aizskāri, tas tur ir uzrunāts, bet nevis tēžveidīgi tā, ka atšķirsim to lapu, un te ir iemesli, ko cilvēki dara, tā ka viņiem ir grūtības vai ciešanas vai pārbaudījumi kaut kādā. Tā. Bet jā, tas ir tāds arī diezgan mums, nu tā kā mūsu tajā, sauksim tā, psihikas templētā ir iekšā šī lieta, ka mēs meklējam vainīgo. Un ja mums uzkrīt kaut kādas bēdas vai ciešanas, mēs vienmēr mēģinām noskaidrot, kurš ir cūka. Nu, kurš ir vainīgs pie šitā? Un tur ir lielās līnijās trīs varianti. Es vainoju sevi. Mm-hmm. Nu, nezinu, pa daudz iedzēru, piesēdos pie stūras, ja es nebūtu šito, akvai un šausms, un es esmu vainīgs, un tagad ir šmuts, un tagad ir jāiet cietumā un baigi slikt. Ja? Es papildināšu. Tad, kad Jum. Es zaudēju pirmo bērnu, tā vainas meklēšana pilnīgi noteikti parādījās vienā brīdī, un es nonācu līdz pat tam, ka es tajā brīdī biju veģetārietajā, un tad, kad es biju stāvoklī, man ļoti gribējās salamītasu, un es biju apēdusi sviest, es nevarēju novaldīties, un es apēdu sviestmaizi ar to salamītasu šķēli virsū, un tiešām tajā savās sāpēs, tajā savā, kas pie šī ir vainīgs, ka tā ir noticis, ka bērniņš vairs nav dzīvs, bija, droši vien tā bija tā desa. Vienkārši nebija kvalitatīvs ēzels. Bet nejauka noindēja. Jā, bet sajauts kārtas. Bet kā kad enerģētiski iespējams kaut ko nodarīt. Jā, tas ir mans sūds. Jā. Nu, re. Jā, nu tas ir tas viens, ko cilvēki dar. Viņi vaino sevi. Un meklē utis savā kažokā. Un paradoksāli turklāt. Tas nenozīmē, ka viņi atradīs kaut ko ļoti objektīvu. Nē. Bet procesiņš ir. Nu, kaut kā mēs tā mēģinām izrullēt šo, te kā tautā saka. Otrs ir, ka mēs sākam vainot citus. To mēs arī esam ļoti naski darīt. Nu, pirmkārt, pie visi ir vainīgs vīrs, pilnīgi noteikti. Nu, jā, nu, bet protams. Man liekas, priekš tam jau mēs viņu sapratām, lai ir skaidrs, kurš ir vainīgs. To tu teici. Es to nevarētu atļauties teikt. Jā, bet nu, tu varēji tev viskārtībā. Jā, nu, tā. Jā, nu, tad mēs vainojam citus. Jā, tur jūs sievas priekš tam neapracat? Nē, mēs viņu sapratām, lai mīlētu. Lai viņam visu mūžu nesāt uz rokām. Un tad jums aizmirstās. Nē. Mēs vienmēr to atceramies. Viņas domā, ka mēs aizmirsām. Mm-hmm. Mēs jau atceramies. Labi, es jūtu, ka mēs citādi ieiesim. Nu, mēs jau iegājām. Jā. Visi cer, ka mēs to tagad darīsim. Un beidzot liksim viņus mierā ar tām drausmīgām. Nebūs. Nu, tad mēs, tā kā, tad mēs vainojam visu citu. Sākot ar, es nezinu, pustrako kaimiņu suni un beidzot ar sievas māti un nezinu, mirušo tanti Amāliju. Ne, vīrmāts pie visi ir vainīgs. Nu, vīrmāts. Nu, latviešu dainās točinu vīrmāts pie visi ir vainīgs un tā. Nu, labi, dainotājus aizvainoja dažas, bet nu, tur pat tām vīrmātēm, sievas mātēm tur kaut ko runā. Nu, lūk, un tad tas ir otrais, un tas ļoti populāri. Nu, un tad trešais mēs vainojam Dievu. Vai arī to klāsteri, nu vai ķekaru, Latvijas sakot, kurā ir iekšā Dievs, liktenis, laima, māra, tur jumji, ūsiņi, viss panteons tur ir iekšā. Vainīgs ir kāds tur ārā. Nu, kosmos, visums, karma, tur... Kāds varenais, kāds ārpus zemes varenais. Jā, kaut kas jā. No šī ķekara. Jā, es nē, bet tur vat kaut kas kaut kas notika, un tāpēc man tagad šitā ir. Un kāpēc man šitā ir? Nu, šie tie trīs lielie, vainot sevi, vainot citus, vai vainot pārpasaulīgo, ārpasaulīgo,
Kā nu kurš to sauc? Mm-hmm. Nu, tad tie trīs vaļi, ko mēs tad ciešanās dīdam. Mm-hmm. Bet sākās mums viss ar to, ka mēs meklējam vainu ar domu, ka viņi ir kaut kādā tur, es nezinu, ja ne šajā dzīvē es sagrēkojos, tad iespējams iepriekšējā vai pa tēvu grēkiem man šis pienākās. Jā, jā. Nē, nu starp citu, pa tēvu grēkiem arī epigenētikai ir daži vārdi sakām, bet nu tā ir pavisam tāda margināla, nu it kā zināts nozare. Bet pastāsti gan. Nu tā, Hegeļa dialektika jau ir dzīva, var pa Hegeļa smieties, ka viņš tur klasiskais laikmets un ko, bet tēze, antitēze, kas rezultātā rada sintēzi, kas ir nākamajā vijumā atkal tēze vai antitēze, tas jau nav mainījies, Hegeļs jau to baigi forši pamanīja. Tas jau nemainās arī mūsdienās, ja? Tad ir jābūt šim konfliktam un tā dialektika, ja? Lūk. Par to ciešanu meklēšanu savos grēkos, šajos vai iepriekšējos. Šajos vai iepriekšējos. Tā ir, nu, tā ir ārkārtīgi pateicīga schēma, uz kuru turklāt arī var baigi labi nopelnīt. Jo, ja es, teiksim, nebūtu absolūti ar visiem papīriem certificēts psihoterapijas speciālists un ar tādām četrām augstākajām izglītībām un ko, zin ko, es mierīgi varētu iet piķi taisīt iepriekšējo mūžu karmas, tur analizējot cilvēkiem. Nu, tur būtu es brauktu nevis ar mazu mašīnīti, bet ar lielu mašīnieši šito darīt, ja? Jo cilvēkiem ļoti, ļoti gribās atrast to iemeslu. Un tad viņiem ir vienalga, kādām tur schēmām viņi tic, galvenais, ka kāds saka, ej, bet zini, tas ir tāpēc, ka tur toreiz pirms trim paaudzēm tev tur tas onkuls nospēlēja klēti kārtīs, un tagad tas tev karmiski atnāca apakaļ, un tev redz šitā lieta notika, ja? Ā, nu tas tāpēc, jā, nu tagad es dabūju kaut kādu izskaidrojumu, bet tā terapeitiskā dividenda šim te ir, ka man tiešām palika vieglāk. Tas, ka tam ar patiesību nav nekādas korelācijas, tas ir pilnīgi mūs neinteresē, bet terapeitiskā dividenda ir man palika vieglāk. Es uzzināju, ka tagad man šitas notika tāpēc, ka pirms trim paaudzēm onkuls nospēlēja klēti kārtīs. Fū, nu vismaz tagad man ir skaidrība. Nē, nu tagad ir vieglāk dzīvot, ja? Nu tā mēs sev ārstējam, tā ir tāda psihis īpatnība, ka mēs sev šitā ārstējam, ja? Nu jā, bet jautājums bija, nu ko tad cilvēks dara, viņš šito dara, ja? Un tādā ziņā ir pilnīgi vienalga. Vai mēs izgudrojam kaut kādu karmas teoriju un tad mēs tur meklējam iepriekšējās dzīves, vai mēs tur izdomājam likteni, vai mēs tur izdomājam lāstu kaut kādu, kuru mums tur uzlika, sazin, kas tur... Jā, mēs par šo ciešanu avotu aizmirsām. Jā, lāstu man uzlika tur manai krustmātei. Viņa piebūra manu vīru. Jā, piebūra, aizbūra, sabūrās, aizbūrās, tur viss šitais. Viņa mani novādēja. Jā, tur viss tas arī nāk. Jā, un tad mēs meklējam šo. Nu tad, un tagad, kad mēs uzzinājam, nu tagad uzzināja, ka tev nobūra. Nu tev labāk palika. Jā, tagad es vismaz zinu. Nu, tad atkal iedarbojās nākamā mehānika. Tagad jāiet pie kāda, kurš var noņemt, atburt, paburt apakšā, uzburt. Tur tāda industrija ir. Tur tas tā baig forši. Un tad, kad tu tajā industrijā izmalies cauri, nu, nekas jau nav ļoti mainījies tā dzīvē, bet tu vismaz es tagad zinu, ka es tur, nu, trešā planēta no Saules, ja, nu, tur tā, ot, tās lietas, tagad es to uzzināju, tagad man vieglāk palika. Bet svarīgais ir, ka tev palika vieglāk. Mm-hmm. Un tas ir tas, kā mēs to darām. Bet tu gribi, es tagad īsti nesaprotu, tad pēc tiem visiem rakumiem, kas tev ir, kur tu šajā tēmā iedziļinājies, jo grāmatā ir ļoti interesanti lasīt par tavām pašā attiecībām ar tēmas izpēti par ciešanām, tad tu nonāci pie tā kā vairāk, ka tas var būt mūsu karmas radīts, nevar būt mūsu karmas radīts. Nu, tur ir jālas katram pašam, un es mēģināju uztaisīt to produktu tādējādi, ka tas produkts ir pietiekoši open-ended. Nu, tas gals ir vaļā beigās. Nu, nav tā bizīta ar šleifītes asiet, tur tie mati karājās. Tu aizpini pats pēdējos pinumus. Tā, ka tu aizver grāmatu, uzpini pats savu bizīti. Es tev iedevu trīs matu pīnas, es viņus bišķi papinu, pini tu tālāk, ja? Tur ir tas. Bet, nu, īstenībā jau tu jau jūti arī, ka tas vējiņš tur pūš pēdējā nodaļā no tās puses, kad labais un ļaunais jau ļoti tālu īstenībā nestāv viens no otra. Mēs ikdienā ļoti gribam tā nodalīt un mums vajag, nu kā, nu, grozi kā grib, mēs, protams, varam attīstīties un izglītoties un viss kaut kādi gudri palikt un papīrus krāt uz sienas, ko mēs tur kaut kādi centās augstākās izglītības un tā, bet kaut kādā pamata template līmenī mēs jau visi domājam binārās kategorijās.
Mēs visi gribam zināt, kur ir labais un kur ir ļaunais. Jā, un lai nav tam daudz laika. Un lai nav daudz laika tagad, nu, tā kā... Pasaki man. Padomi kara filmās, gdje ņemci, gdje naši. Nu, davai ātri pasakiet man šito. Ja es negribu te iezināt, kur, te kas, kur vācieši, kur krievi, man jāzina. Ja? Mēs šitā domājam. Ja? Kurš ir labais, kurš ir ļaunais? Ja? Nu, šitas pāris izjuka, viņa ir maita vai viņš ir kretīns. Nu, tagad mums šitas ir jāzina, ja? Nu, tagad mums vajag ātri, ja? Un tālēļ mēs, nu, hop, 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 cak, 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 un ejam tālāk, ja? Nu, un tad, ja mēs arī zinām abi vainīgi, nu, skaidrs, abi divi vainīgi ir, ja? Nu, arī tāds variants, ja? Kas jau tuvāk patiesībā īstenībā, ja? Bet, nu, nu tā, ja? Un es tur tā mēģinu iezīmēt ārkārtīgi tā, tā homeopātiski, tā pavisam maz, zinu, tur viens pret 10 000 pilieniņš, ja, kad, nu, čaļi, šitās lietas ir bišķi tuvāk nekā varbūt pirmā acu uzmetienā liekās. Labais un ļaunais. Jā, tur tā, tā viņa tā varbūt diezgan tuvi ir, bet, nu, padomājam par šito varbūt, nu, tā kaut kā, jā. Un tad atkal, ja tu paņem to, kas ir analītiskās psiholoģijas pienesums, kur tur... Kārlēns runā pēdējā nodaļā, ja, ar savu inkrustē, jā, ar savu inkrustētu alus kausu. Tad viņš jau tur par šito, es tur esmu atlasījis speciāli, kur viņš tur kopotos rakstos šo to ir teicis par to, un tad iemetis tos viņa citātus, tur nu, kad viņš saka, paga, paga, varbūt, ka tas nav gluži tā, nu, tur dziļāk tas kaut kā ir jāmeklē, nu, tur tā gaisma un ēnas, un tur, tur tā tumsa un gaisma jau viena bez otras baigi nemaz nevar, viņas tur tā kaut kā kopā un tur tā. Nu, tā. Un, un, un tas ir nenormāli grūts uzdevums cilvēka attīstībā. Nenormāli grūts uzdevums. Ko, manuprāt, Skalbe ir intuitīvi atrisinājis vienkārši lieliski. Kā tu to domā? Nu, tie puikas, kas man sita, mēs vēlāk kļuvām labi draugi. Šī tēla izvēle tavā grāmatā man pārsteidz visvairāk, jo kaķīša dzirneviņas, tās ir ciešanas, ka tā pasaka ir jālasa. Ne jau tavā grāmatā, bet kā bērnam, kad man tas bija ciešanas, kā es raudāju līdz tam kaķītim vienmēr. Tas ir, nu, vispār par to latviešu psihikas īpatnībām, kad, nu, kapu svētki, ja, un mēs tur, kapu, tieši ko jūs svinat? Nu, tā kā, tur meksikāņi tos nāves svētkus tur viņiem, tur tā, viss tā būšana, latīnosiem ir šitas baigi izplatīts un tā. Bet, nu, nu mēs jau esam tādi, mums jau patīk tās morbīdās pasakas bērniem lasīt, ja, kad tur, nezin, sērdienī palika viena acs, viena kāja un beigās nomir un tur lab, ļaunās meitas tur dzīvo lepni un kaut kā tā, ja. Un tas kaķīts jau no šitās sērijas, mēs sīkam lasam šitādas morbīdās pasakas. Ko nozīmē morbīdā pasaka? Slimīga. Tas, tas arī nāk no vecām smalkām valodām, bet, nu, angliski morbid, tas ir tāds, nu, fucking sick, vai ne? Nu, vienkārši, nu, kā, kas tas tāds ir, jā? Tas ir morbid. Morbidity ir tā kā nosliec uz kaut kādu neveselīgu saslimstošu, nu, tādu, jā. Un pie šitā es tev arī tagad turēšu, jo no. tad, kad es ieraudzīju, ka tavā grāmatā ceturtā darbojošās persona ir Skalbes kaķītis no kaķīša dzirnaviņām, tad man uzreiz uzlecā augšā viss, ko manas draudzenes un medijos esmu lasījusi par latviešu daļradi. Par nu, pirmās Latvijas un pirms pirmās Latvijas daļradi. Es atceros to nelaimīgo cibiņu, par ko bija jālasa. Kauja pie Knipskas, jā, tā, tas ir briesmīgs gabals. Tas ir drausmīgs gabals, kauja pie Knipskas. Nu, un es atceros arī nu, to pašu, man liekas, nāvi sēnā. Nu, ļoti, nu, tāds... Atceries vanadziņu? Man jau vientuļais tētis aizgāja jūrā un noslīk. Puisīts pie logu sēž un gaida neviens apakaļ nebrauc. Jā. Nu, ārprāts. Nu, tāds, tāds veiksmes stāsts, es tā saprotu, mums ir sprīdītis laikam. Un par lāčplēsi, nu, tas ir grāvējs, tā es laikam teiktu. Nu, sprīdīts ir, es izjāju prūšu zemi un atjāju apakaļ, nekas nesanāca. Jā, sprīdīts ir no šitās serijas. Bet uz laimīgo zemi. Nu, laimīgo zemi. Viņu vismaz nenobeidza. Nē, nē, viņš pieķērās gulbim pie kājām un atlidoja apakaļ pie mazas meitnītes un vecas tantiņas, un tas ir latviešu vīriešu ceļš. Jā, nu tad latvietis un ciešanas, tas ir tas, uz kurien es šobrīd tēmēju. Mums, un vēl viena lieta, kas man uzreiz nāk kopā, ir, ko man cilvēki bieži saka, ir grūti priecāties.
Jo, piemēram, mana vecvecmāmiņa, kurai es biju zelta gabaliņš, vismīļākais cilvēks, kāds vien var būt, viņa man ik pa laikam teica, meitiņa, pēc baltām kazām nāk melnas kazas. Un tad, kad, nu, kad es tur kaut ko priecāju, es meitiņa, pēc baltām kazām nāk melnas kazas. Viņa nemēdza teikt, ka pēc melnām kazām nāk baltas kazas. Vai ne? Un tas arī runā par kaut kādu noklusēto iestatījumu vai par kaut kādu algoritmu, ka tieši ir šitā. Nevis nāk pēc melnām baltas, bet pēc baltām nāk melnas. Jā, nu redzi, tas ir cilvēks, kurš piedzīvoja pirmo pasaules kāru, un tas ir cilvēks, kurš devās bēgļu gaitās otrajā pasaules karā ar 3 bērniem, kur strādāja Vācijā baisos apstākļos, un kad barakās iebruka krievju kareivi, padomju kareivi, bērniem bija jāguļ mātei virsū, lai viņu neizvarotu gluži vienkārši. Nu, tā kā, tam ir kaut kāds pamats, bet runa jau ir par to, te jau nav, šis nav mans psihoterapijas seans, te ir tas, ko es mēģinu pastāstīt par daudziem citiem cilvēkiem. Tu esi droši? Nu, es atstāšu to tavā speciālista pārziņā, tu izdari raksti manā. Es jau teicu, rēķins būs pa pastu. Turpin, droši. Es došos bēgļu gaitās, vēl tā man rēķina. Kad cilvēki tieši to pašu saka, ka viņiem saka, nesapriecājies, būs dārgi jāmaksā. Un kad es jau arī tev minēju to, man tā draudzene, nu, pēc tam viņa kļūpa draudzene, tā sieviete, kurai bērniņš nomira 4 gadu vecumā, ka tajā brīdī manas ciešanas bija, ja ar manu bērnu kaut kas tāds notiks. Mans bērns ir vesels, viss viņam ir labi, bet manas ciešanas sagādā tā apziņa, ka rekord cilvēku tā notika, tas ir ļoti labs cilvēks, ar kuru tas notika. Jā. Es pat neesmu labs cilvēks, tad kādas man vispār ir izredzes. Un tad šīta viena lieta, ka mums ir dzīvē ciešanas, bet otra ir, cik mēs viņu kompensējam ar to prieku, un tāpēc man tava grāmata ļoti patīk, jo tavā grāmatā ir šis te humors, un kāpēc par tik smagu tēmu, man vispār nevienu mirkli nebija sajūta, ka smaga, ka ir smagi. Ir nopietni, un nav pat nopietni, ir dziļi, bet nav smagi, un nav tā nopietni, ka gribas aizmigt. Šito es paņemšu, ir dziļi, bet nav smagi. Lūdzu, rēķins būs arī. Nē, vienkārši, tev būs atlaidīta par šo, ja? Tavam reitinām būs atlaidīta. Es varu sadarēt, ja mēs tagad papētīsim psihoterapeitu un marketinga speciālistu cenas, mans rēķins būs lielāks. Jā, marketologu pelna vairāk. Nu, tā tad. Cilvēkiem vienmēr patīk pirkt tukšu gaisu pa lielu naudu. Terapija vismaz ir taustāms labums, bet marketings. Ok, labi. Viss kārtībā. Tātad mēs esam pie latviešiem un ciešanām un pie nespējām priecāties, jo ir bail no ciešanām, jo ir bail, ka ja es tagad papriecāšos, man tāpēc būs tās ciešanas. Jā. Un tā ziņā patiesībā, nu, mums jau ir tajā mūsu tā kā, es domāju, latviešu, nu tā, ja mēs paliekam pie tā, tajā mūsu naratīvā pēdējo dažu simtu gadu laikā, tur jau ir tāda, nu, dimantu raktuvi īstenībā. Kādā ziņā? Visādā ziņā. Tik daudz, cik mēs esam cietuši. Nu, tur, piemēram, nu, armēņi, tā es lielu blīkšķi no tā turku armēņi, tur tām neglītajām lietām, kur tos daudzos armēņus nogalināja. Tā, procentuāli pret Latviju viņi var iet teju dzert. Mēs pirmā pasaules karā pusi no visiem iedzīvotājiem pazaudējām. Tas ir šausmīgi daudz. Nu, to es iepriekšējā grāmatā pieminēju to statistiku, vai ne? Mums to ciešanu ir tik abnormāli daudz, ka ja mēs, lūdzu marketoloģijai, ja mēs viņus prastu izmarketēt, mēs varētu būt tādi ciešanu čempioni pasaules līmenī. Visi braukt uz Latviju padomāt par ciešanām, jo, nu, šī zeme ir pilna ar asarām un asinīm. Pēdējo vairāk tūkstošu gadu laikā, tad vispār viss tā. Un tas jau, savā ziņā, tas jau formē to dzīves ziņu. Tas jau to dzīves ziņu formē, ka, nu, mums visiem vecvecāki ir baisām lietām gājuši cauri, un viņu vecāki arī baisām lietām ir gājuši cauri. Un vēl viņu vecāks vispār kā dzimtcilvēks mainī pret suņiem. Nu, kas te, nu, te viss ir slikti ļoti, ļoti ilgu laiku, jā. Es speciāli dramatizēju šobrīd, jā. Un tāpēc jau arī tā dzīves ziņa ir šitāda te, nu, izveidojusies, un viņa tiek nodota. Tā kā tas mūsu naratīvs ir tāds dikti sērdienīgs kopumā. Un tad, protams, ko mēs varam darīt? Nu, vai nu mēs kā tie mūsu vecvētāki sakam, paga, nesmējies, ka nav jāraud pēc tam. Ja, tas ir tas, ko viņi teica, vai tavu vecmām pa tām kazām. Vai arī mēs tad, nu, mēģinām to, ka tā ļoti frivoli kompensēt. Nu, tad, lai ir ballīti, ja? Nu,
kas to zina, kas rītu būs, bet šodien mēs dzeram, dejojam, piedrāžam, tur viss pirksti vēdeklī, ja, tur hā, aiziet, ja. Un tā mēs mēģinām to tikt galā. Mēs tā kā pārsālam vai nu vienā galā, vai nu otrā galā, bet tai ciešanu galā mums ir ārkārtīgi bagātīga vēsturiskā pieredze, ka patiesībā jau nu, mums tā kā nu, nav bijis tas, ka angļu sauc upper hand. Mēs esam tā kā dabūjuši to atlikumu kaut kādu vēsturi. Nu, nebija tās labākās kārtas mums izdalītas. Nu, galīgi, jā. Nē. Mums izdevi, zin, ko atmesties, jā. Un tad, nu, ar to mēs tur kaut kādiem, zin, divniekiem mēģinām kaut kādus tur stiķus paņemt, jā. Nu, grūti, jā. Nu, tā. Un tāpēc tas narratīvs mums ir tāds sērdienīgs. Tā kā pat, ja mēs šobrīd pārdesmit gadus dzīvojam nosacītā mierā un tā, nu, hei, te mums bija modinātājs zvans tur kaut 1000 kilometrus uz dienvidiem, ja, nu, hei, nu, tad uz Ukrainu var vispār vienā diennaktī aizbraukt, ja, nu, tas te pat blakus ir, ja, nu, pagačaļi, nu, neaizraujaties, nu, tā ballīte nevar būt mūžīga, jūs jau te pat vien esat baigi netālu no turienes, ja, un tā, tā kā uzmanīgi, nu tā. Mēs aizmuldēju. Es aizmuldēju uz kaut kur šķērsām. Nē, mans jautājums ir, ko tu vari mums latviešiem ieteikt, ņemot vērā šo te mūsu? Un šis skanēs ļoti atkal varbūt lecīgi vai savā ziņā bezatbildīgi, bet es varētu varbūt likt priekšā, pat ne ieteikt. Ieteikt tas jau ir tāds, nu, mazliet ar uzspiedienu. Es tev iesaku, ja? Nē, es neiesaku, es lieku priekšā. Tu var neņemt. Mēģināt skatīties uz to vieglāk. Uz ko? Nu, uz tām ciešanām. Uz mūsu pagātas ciešanām, kas mūsu tautā ir bijušas, jeb uz savām, tai skaitā, kad es tur naktī dziedu par tai, savu ciešanām. Tai skaitā. Tai skaitā. Un es domāju, ka es īstenībā diezgan ilgi, es jau diezgan ātri uzritināju to tekstu tur un tā, faktiski ilgā laika posmā tā grāmata tapa. Jo tas bija tāds, faktiski tas ir meditācija produkts. Tas ir, nu, 40 gadu meditācija produkts. Un man bija tāda sajūta, nē, nu, šitas būs uz 300 lapām. Un tā bija tā, nu, un to izlasīs kas? nu, nē, nu, nē. Nu, vajag īsāk, jo mēs jau esam Twitter un Instagrams laikmetā ilgāk pat divām minūtēm baigi grūti sakoncentrēties. Nu, šitā būs tāda maz grāmatiņa tā. Bet tas ir tāda meditācija un refleksija rezultāts. Ļoti daudzu gadu garumā, kur man tā pamat teksts ātratnāts. Jo, nu, es tos autors es lasījis nu, tur papakaļ gan studiju laikā, gan tāpat, gan savas lekcijas gatavojot. Man viņi mīļi visi trīs. Ja, tā. Bet man bija problēmas ar nobeigumu. Kā iedot to? Nu, jā, nav labi, bet nu, nav arī pagalam slikti. Nu, kā uz to vieglāk varētu paskatīties? Tāpēc pēdējā nodaļa arī saucās pāri ielai no kapsētas. Tur pāri ielai no kapsētas notiek kaut kas, ko mēs negaidām. Un tas, kas tur notiek, kaut kādā veidā salaulā šīs lietas. Kur mēs saprotam, ka tas nav tik melnbalti, kā mums likās sākumā. Un tad varbūt ir iespējams to paņemt vieglāk. Ok, varbūt budistiskāk. Bet arī ne, jo tur viducies arī tam bišķi pieķeros. Nu, caur autoru vārdiem, kurš tur vienā savā grāmatā ņemās plucināt budistu to tieksmi uz nejušanu. Nu, es tā saviem vārdiem saku, ja, nu, ja tu nejutīsi, tad tu arī necietīsi. Ja, nu, tā. Un viņš ir kaut diedu pretī, ne, ne, tieši otrādi. Ja tu nejutīsi, tad tu dievu nepiedzīvosi. Tad, nu, tā, ja tu tik tālu tu izlasīji. Ja? Nu, lūk, tā kā tas, bet beigās, tā kā tas bija visgrūtākais, dabūt šito. Nu, kā? Un man liekas, sanāca. Un ja tas būtu tas vēstījums, nu, es nesaku to frivoli, garāmejot, lecīgi, vīzdagunīgi, iedomīgi, bet patiešām varbūt uz to var paskatīties vieglāk. Un šinī ziņā ir viens, nu, es vispār, ja godīgi, es vispār neesmu īpaši augstās domās par latviešu kīno. Tik daudz es drīkstu pateikt, neminot ne uzvārdus, ne nosaukums. Ja? Es domāju, nu, ok, čaļi tur meitenes kaut ko mēģina, nu, lai viņiem laba veselība. Retu reizi kaut kāda laba lieta parādās. Mm-hmm. Un viena no šīm labajām lietām, bet atkal tas ir kopražojums ar igauņiem. Ja? Ja tie, kas mums vienmēr priekšā, ja? ir tā bērnu filma Ūdens bumba resnēm runcim. Tā filma ir absolūti, viņa ir fantastiski gudra filma, un viņa ir arī terapeitiski ārkārtīgi dziednieciska. Mm-hmm.
Jo nu, tā filma ir tik veca, ka es domāju, nu, pārsvarā cilvēki viņu ir redzējuši. Bet es domāju, ar teviem sīčiem arī varētu patikt. Jo, nu, tagad jau jo tā filma ir, nu, tur ir vairāk, es domāju, tur ir tajā filmā vairāk iekšā nekā tie veidotāji tur ielika. Nu, tur ir baiglaba sanāca. Ja? Tur arī aktieru spēle lieliski, tur ir labi. Tā ir forša filma. Un tur ir stāsts iekšā, kad tur ir divas meitenītes galvenās varonas maziņas. Un tas nu, varonas viņu dzīvēs ir viņu opis, ko spēlē Paukštello. Un viens no tiem skumjajiem stāstiem filmā ir, ka nesen ir nomirusi viņu vecmāmiņa Paukštello sieva. Un tas, ko tas opis dara, viņš tur tās meitenes reizēm paņem līdz uz kapiņiem apkopt kapiņus, kur tā omīte ir aprakta. Un nu, tāds skumš stāsts. Nu, kapiņa, omīte nesen nomirus, opis brauc kopt kapiņa, mazmeitiņas līdz. Nu, tāds riktīgs latviešu kapu stāsts. Nu, tā te mums ir. Ja? Un tad tās sīkās viņam sāk uzdot jautājumus. Nu, kā tas ir, ka nomirst, un kur tad tā oma tagad ir, un kas tad tagad viss notiks? Ja? Un tad tā sīkā tam opim sākā, cikos tu pats mirsi, un tā vecākā māsa saka, nevis cikos, bet kad? Nu, tas ir baigi svarīgi. Ja? Nu, tā filma ir lieliski vienkārši. Ja? Un tajā brīdī, ko mēs ieraugam, ka šī mirusī vecmāmiņa sēž priedas zarā un kustinot kājas, ņirdz uz viņiem visiem lejā. Un tas ir tas paņemt vieglāk. Jā, vecmāmiņa nomir, jā, ops sēro, jā, meitenītes grib zināt, kad ops nomirs, un viss un šitā un tā vecmāmiņa tur ir aprakta, un viņa jau ir sākusi jau tur, nu, procesu, kas notiek, kad cilvēks nomirs, nā? Bet viņa jau te pats sēž priedē un smejās šito visu klausoties. Un tas ir tas, kā to var mēģināt paņemt vieglāk. Mēs neko nedegradējam, mēs neko neatņemam. Iespējams, ka mēs pieliekam klāt kaut kādu savu redzējumu, kā uz šito var paskatīties. Un tad tas ir bišķi vieglāk. Jā, un tad palīdz man lūdzu attiecībā uz karu. It īpaši, ja neaizstājas acis un ausis ciet un lasa vai klausās stāstus, kas ir par turieni, lai vienkārši neizliktos, ka tas nenotiek un... Tad tas ļoti sāp. Es zinu, man ir bijušas dažas reizes, kuras kaut kāds stāsts ir nonācis manā uzmanības lokā, valodā, ko mans vīrs nesaprot, vai tas būtu latviski, vai tas būtu krieviski, un es vienkārši nespējot tikt galā ar to savu emocionālo šoku, es eju un viņam izstāstu. Nu, es esmu nobimbājusies nu, tā ļoti pamatīgi, un es viņam tagad stāstu, un viņš jau dabūn mazu daļiņu no tā, un viņš sāk raudāt. Tā kā, nu, no šo. Un es to izdaru vēl, es atvainojos, nedariet lūdzu cilvēku tā, ja es dienas vidū pie viņam to pasniedzu, pie pusdienu galda, viņam jāiet apakaļ strādāt pēc tam. Jā. Nu, zini, laimīgā kārtā es neesmu viens no tiem lielā izmēra onkuļiem, kas ir tie militāri eksperti, kas tur visos tajos kanālos runā. Es neesmu viens no viņiem, līdz ar to es pa karu neko nezinu. Nu, es tur okupanta armijas uniformā 2 gadus nostaigāju vatenī un paldies Dievam, ka tie 2 gadi beidzās. Ja, un tā. Nu, ja vajag izšaut, es māk arī tīri labi izšaut un tā, bet ne pat to stāsts. Bet karš, nu redz un te atkal, nu te trausmīgi uzmanīgi, jo nu, mēs staigājam pārkārtīgi plānu ledu. Ja. Tā kā man papīri tīri, ja. Es zinu, ka Ukraiņi ir labie un ka Krievi ir sliktie, un es to varu arī pateikt. Redz, un ko es tikko pateicu? Es nodemonstrēju nu, klasisko bināro mūsu algoritmu. Ja? Mums ir jāzina, kur ir labie, kur ir sliktie. Ja? Šaubu nav, ka tik daudz starptautiski kaut kādu vienošanos ir pārkāpts, ja? Ka te nav šaubu, ka Krievija ir agresors, kurš ir jāaptura, jāatbruņo, tiesai kaut kāda ir jābūt līdzīgi Nirnbergas prāvai, kur tas viss tiek iztiesāts. Nu, jo to mums vajag, lai mēs atlaptu. Ja? Bet kopumā karš ir tā kā sārms, kas mazgā nost netīrumus. Ja es runāju par sevi, man īpaši neinteresē, kā tieši beigsies kara darbība. Es domāju, ir diezgan skaidrs. Nē, nu labi, tur ir dažādi varianti. Tur ir pāris varianti, kāds varētu beigties. Bet principā, nu, šis ir nākamais izaicinājums pasaulē pēc otrā pasaules kara, un vajadzētu tomēr būt tā, ka, nu, Krievija zaudē šo karu. Es nesaku, ka Ukraina uzvar. Krievija zaudē šo karu, viņa tiek pazemota, atbruņota un beidzot ielikt kaktā par to ārkārtīgo ļaunumu, kas ir nācis no tās zemes gadsimta gaitā visiem kaimiņiem. Un tad mēs kaut kādā brīdī uzelpojam. Bet tas man neinteresē. Es domāju, ka tāds arī beigsies. Nu, varbūt nākamvasar, varbūt pēc tam, kaut kad tas tā beigsies. Tā vajadzētu būt ar lielu procentuālu varbūtību. Tas, kas mani interesē, ir, kas notiks pēc tam.
Jo stāsts ir par pēc tam. Ko tas ar mums visiem būs izdarījis? Un kā mēs domāsim par lietām savādāk? Tad, kad tas viss būs beidzies. Un tad, ja tas tev liek par lietām domāt savādāk, tad var būt labi, ka tā. Jo jautājums ir kā savādāk. Jo bez kara tu nebūtu tik tālu aizdomājies. Un te tas gaišais ar to tumšo ir diezgan tuvu. Es domāju tādās pārpasaulīgās kategorijās. Tā kā, ja mums ir kaut kādas starptautiskās tiesības, kuras ir pārkāptas, kurām ir uzspļauts, kuras ir nonicināts, kāds ir vienkārši brutāli pārkāps visam pāri, sācis slepkavot cilvēks, te nav jautājumi. Juridiski te viss ir skaidrs. Bet mentāli, ja vēlies garīgi, ko tas ar mums izdara ilgtermiņā, tas mums liek augt. Un ja tas mums liek augt, tas ir labi. Jo augt vajag. Bieži vien, ja nav nekā tāda, mēs arī neaugam. Mēs degradējamies. Mēs kļūstam kā džaba no zvaigžņu kariem. Tas konus veidīgais, pļackainais radījums, kurš nevarēja pat pakustēties, cik viņš bija resns un iesēdies tajā savā būdā. Nu, tad tā, ja? Šitas neļauj iesēdēties. Šitas liek man domāt un augt. Un tad tā ir laba lieta. Bet te jau ir pieņēmums, ka mēs augsim uz labu. Es vienkārši mani biedē, kas notiks ar agresora pusi, pusē esošiem cilvēkiem, kuri jutīsies, ka viņiem ir ļoti izdarīts pāri, nu līdzīgi tā kā tas bija ar Vāciju pēc Pirmā pasaules kara, sekoja Otrais pasaules karš. Tā kā, vai tiešām ciešanas mūs novada tikai pie tā, ka mēs nu, tā kā attīrāmies? Vai nevar būt tā, ka ciešanas mūs var arī novest, ka ir vēl sliktāk un vēl cieši citi? Nu, tad atkal mēs varam sākt briesmīgi ezotēriski pļāpāt par visādām tur dialektiskajām spirālēm un visu kaut ko šito. Nā, nē, mēs nevaram, es neko no tā nejēdzu. Es arī tu, nē. Tu varēs monologā runāt. Es vienkārši māku runāt, bet es arī nejēdzu. Nu, kas, tas baigi sarežģīt tur visu. Tā. Bet visādi var gadīties, bet tad atkal nākamajā vijumā varbūt atkal tas tumšais palīdz kaut kā vairāk gaismu novērtēt. Nu kaut vai tā. Ja tu esi piedzīvojis tumus, tu vairāk novērtē gaismu. Ja tu visu laiku dzīvo gaismā, tad tā, nē, nu, gaišs ir, nu, normāli, ja? Nē, nu, ok, baigi nav vajadzīgs domāt ne par ko. Te visu forši, ja? A brīdī, kad tu esi konfrontēts ar šo, tu sāc domāt. Tu audz. Un tajā ziņā es esmu humanists. Ka, nu, es esmu pārliecināts humanists. Paskaidro, lūdzu, kam vajadzīgs mani tai skaitā, ko tieši domā ar vārdu humanists. Nu, ka manī ir tāda bērnišķīga ticība labajam cilvēkos. Vismaz kaut kādā departamentā tur ir kaut kas labs. Nu, es nezinu par visiem departamentiem, es viņus neuztaisīju, ja tur vai nu sprādziens, vai māte daba, vai tur zīves izlīd uz zemes un sāk kājas audzēt. Es nebiju klāt, es to nevaru pateikt. Bet es tā kā ticu, kad cilvēks ir vērtība un ka viņā ir kaut kas labs. Un eventuāli šim labajam būtu jātop vēl labākam redzot šo, kas notiek. Nē, es domāju, ka ar ļoti lielu mūsu daļu tā arī notiks. Es lūdzu, lai tā arī notiks. Un tad mūsu pienākums ir ļoti humānā veidā notiesāt to ļauno, kurš mums ir palīdzējis saprast, cik vērtīgs ir labais. Bet es uzsveru ļoti humānā veidā. Tu gan esi labs. Es neesmu tik labs. Nē, es vienkārši esmu interesējies par Annu Arenti. Nu, viņa bija tāda domātāja un filozofa, nu, vai viņa filozofa sociālīta, kaut kas viņa bija no šitā serija. Nu, viņa pētīja nacismu lietas, un viņa arī uzrakstījusi ir pāris grāmatas, ļoti ietekmīgas par to, kā vispār, kas notiek cilvēku prātā, kad viņš šitāds paliek. Ja? Un tad es redzēju arī vienu filmu, tā gan mākslas filmu, bet viņa bija tuvu dokumentālām lietām, un pēc tam arī palasījos par to, ka tur bija liels debats pēc kara ebreju vidū, nu, ko tiem vāciešiem vajadzētu darīt. Ja? Un lielākais konsensus bija, ka viņus vienkārši vajag nu, tā kā iznīcināt, nu, pēdiņās, es teikšu, iznīcināt, jo tur tās debats tās ļoti interesants bija. Un Arenti bija viena no tām, kas teica, nē, mēs to nedrīkstam darīt, jo tad mēs kļūsim tādi kā viņi. Mēs tā nedrīkstam darīt. Un tās debats šausmīgi interesants, kā viņa redz. Nu, viņi redz tālāk, kā daži tie viņas laika biedri. Viņi saka, tas ir jādara precīzi, atbildīgi, bet humāni, lai kopumā palikt labāk. Mm-hmm. Ok, jā, makes sense. Un tas ir tas, kā es uz to skatos. Mm-hmm. Un nevis, ka es nošpikoju no viņas, bet man, nu, es tā kā uzskatu tā. Tas tiešām tā uzskatu. Un tāpēc
Un es saprotu, ka es tikai baigi plāno ledu nostaigāju tikko, kā te visādi šito var nointerpretēt kāds pavirš skatītājs un tā, bet es, tā, es tiešām tā uzskatu. Un tāpēc mani interesē, kas būs pēc tam. Un es domāju, ka mūsu tādai morāli ētiskai attīstībai tas dos tādu spērienu, kur sāpēs tā vieta, pa kuru mums iespēra, bet tā vieta, uz kurien mēs aizlidosim dēļ tā spērienu, varētu būt laba vieta, kur mēs nebūtu nonākuši, ja mums nebūtu iespērts. Man savulaik bija diagnoze, kas mani pārbaidīja līdz nāvei, Jā. Jo tā bija diagnoze, kuras rezultātā varētu būt nāve. Mm-hmm. Un es atceros, ka tajā laikā es tiešām baidījos par savu dzīvību, nevis tā intensīvi, bet, piemēram, es aizgāju vakarā gulēt un naktī es modos pārbijusies, ka, bet ja nu mana izvēle, kā es eju un ārstējos, ir nepareiza, un ja nu es tiešām mirstu, un es tā tagad nodaru pāri saviem vecākiem, es nodaru pāri savam vīram, mēs bijām pirms pusgada apprecējušies, un ja man tagad prasa, kas ir pats labākais, kas ar mani ir noticis, tā ir noteikti šīta drausmīgā diagnoze. Tadā! Bet par to arī es nevienam nenovēlu piedzīvot to, kas šajā sakarā ir jāpiedzīvo, to izmisumu, to neziņu, to sajūtu, ka tev nav neviens, kurš tev var palīdzēt, ka esi tikai tu viens to baiso atbildības smagumu. Un es atvainojos, mana diagnoze ir vispār, nu, tagad es skatos atpakaļ, man ir fufels kaut kāds pēdējais, ja tāpat nav problēma, tad es pat nevaru minēt, kas notiek ar tām lielajām šausmām, ka cilvēkam nomirst bērns, ka cilvēks zaudē mīļoto cilvēku, ka viss viņa mūža darbs tiek pagriezts pret viņu, piemēram, ja, vai viņam ir jāsaskarās ar karu, ar kaut kādām traumatiskām, baisām situācijām. Tad, kad es klausos cilvēkus, kas ir bijuši vardarbīgi, vienalga kādīgi apbižoti dzīvē, ļoti traumēti. Jā, labi, manā gadījumā dāvana ir ļoti, ļoti liela, bet pat ar visu dāvanu es nezinu, vai es gribētu tam vēlreiz iet cauri. Un te mēs varam, man liekas, ka mēs jau iezīmējam nākamo sarunu vai postskriptu kaut kādā veidā. Tas jau ir tā kā nākamā līmeņa jautājums. Vai man patika tas, kas notika, nē, man nepatika, vai es to vēl kādam citam, nē, es to nevēl, bet es ieguvu pēc traka daudz pati. Jo citādi es šito nebūtu dabūjis. Un te ir tā lieta. Un tāpēc es to pēdējo nodaļu mēģināju iekadrēt tur, nu, pāri ielai no kapsētas ar to, ar ko viņi ir iekadrēta. Kad uz to var bišķi savādāk paskatīties. Un tad tu labāk ar to tiec galā. Un te nav runa par to, ka tu to kaut kādā veidā nu, aizrunā prom vai paslaug zem tepiķi. Nē, nē, tā vecmā viņa vēl viena nomirusi. Ūdens bumbrasnēm runcim. Bet reku viņa zara galā sēž un kustina kājas. Ja? Nu, viņa jau tepat vien ir. Nu, un tad tu dabū šito perspektīvu. Un tad tev paliek vieglāk. Nu, par to. Nu, par to. Un atkal jau atgriežoties pie tā, ko es teicu, te jau pirms, nu jau, oh my god, pirms stundas un 15 minūtēm. Ja? Ka, nu, kāpēc tad es to darīju? Tāpēc, ka man ir tā misijas apziņa, ka nu, cilvēkiem vajag nākt talkā. Lai viņiem ir mass instruments, lai viņiem ir mass resursi. Ja? Teiksim, ja mēs dzīvotu nu, attīstītā valstī, ja? Tad noteikti, ka tur būtu kaut kāds apgāds, kurš jau man avansā iedot baigo čupu naudas. Lai to es varu tur Nē, nē, starp citu, tikai vislabākie vārdi par apgādu, ja? bet te ir jāsaprot viena lieta, ja? Ka no tā miljona ar mazo astīti latviešiem, kas vispār pasaulē ir, Nu, miljons un drusciņi, ja? Nu, grāmatas jau reāli lasa pārdesmit tūkstoši. Ja, un grāmatu par ciešanām. Un grāmatu par ciešanām, vispār es nezinu, cik tur tūkstots izlasīs, tad jau baigi labi, ja? Nu, tu jau nevar tam autoram iedot kaut ko. Nu, tu kaut ko tur konorāriņš kaut kāds tur iekrīt. Es piekrītu, ka tu to raksti ar misijas apziņu. Bet protams, noteikti, bet protams, ja? Nu, tu to jau nu, nedari tāpēc, vai ne? Man arī nav jāpelna kaut kādu punktu, lai es tur šķīstītu tavā vārītos drusciņu īsāku laiku. Man to nevajag. Man ir svarīgi, lai kādam paliek drusciņu labāk šito izlasot. Lai viņa kļūst drusku atvieglotāka, lai viņš kļūst drusciņu priecīgāks, lai viņa neiet un nedara sliktu otram, lai viņa dar vairāk labu sev un citiem. Tas man ir ļoti svarīgi. Un tas tev ir izdevies. Tas tev ir izdevies no pirmajām lapusēm jau. Un tas tev ir izdevies, ka burtiski katras nelielās sadaļas laikā, jo es lasīju tavu grāmatu, sāku kaut kur ap pus 11. Vakarā un es kaut kur līdz
pāri pusnaktī viņu lasīju. Un, nu, es nelasītu kaut kādu šausmu stāstu tur, un es nevarētu lasīt kaut ko filozofisku. Es lasīju, jo man bija viegli. Es lasīju, jo man kļuva vieglāk. Un tu tiešām tu neiedevi tā, nu, ciešanas tas nozīmē to, tev tās ir tāpēc, un tagad, kad tev ir ciešanas, tev ir jādara tas un tas, jo nu, tev jau nevar būt to atbilži, ja tu esi nē, normāls cilvēks. Ja, nē, ja tu esi godīgs, tev viņi nevar būt. Jā, tieši tā, godīgs cilvēks. Un ja tu esi drosmīgs, tev viņi nevar jā. Būt, jo tas prasa baigo drosmi. Atzīt sev, bet atbildi jau nav. Bet man palika vieglāk. Bet man palika vieglāk. Man bija tā, pirmkārt, es ļoti novērtēju, ka ar tevi kopā, nu, var ieņirkt. Es jā tev par iepriekšējo grāmatu to teicu, kad es vienkārši, es lasu un es jūtu, ka es smaidu. Tur, tas nav tā, ka es tur krītu, nu, tā kā vēderu saķērusi gar zemi. Tas ar tevi notiek, tā kā mēs tiekamies. Tad vienkārši es te nedrīkstu baigas viegt. tad tas notiekās. Bet lasot grāmatu, man bija tā, ka... Un tu zini tā, ka tu man visu laiku pa končiņai iedod, pa končiņai, un tu maini viņu garšas, un tas tā kā, nu, pārsteidžos, es nevaru zināt, kas tur būs iekšā. Nu, bet, man tā, Laura, tas vieglums tavā grāmatā nu, ir pilnīgi paldies, materiāli. Tiešām, jā. Ja, tagad tu var man rēķinu sūtīt par šito, ja. bet es apzinos, ka šis ir tavs podcasts, un es te esi viesis, un es te nedrīkst diktēt dienas kārtību un tā, bet vienalga, es te tev gribētu paicēt, nu, bet vai tu vari padalīties, kas bija tā garšīgākā končiņa tavuprāt? Kas bija tas, pie kā tu pasmaidīji visplatāk? Ja tu vari. Nu, es varbūt, tagad domāšu. Varbūt, ka tu nevari. Tagad kā pie terapijā, tev būs teikt ilgi jāgaida atbildi. Tava attieksme, kā tu par šo tēmu runā un kā tu man palīdzi domāt un runāt par ciešanām, zinot, ka to ir bijis daudz, to būs vēl daudz vairāk, diemžēl, vai kā man tas baidītu. Bet ja es varu ar tādu pavadoni iet cauri, šai pieredzēji kaut vai saņemot to tikai caur grāmatu, jo es zinu, tev praksi pilna, tu man tāpat neņemsi, man ir viegli. Tas nebija ne skalbas kaķīts, tas nebija ne Kārlis, kā tu viņu nosauc, tas nebija ne Rabīts. Kārlēns es viņu nosaucu, Kārlēns. Labi, Kāža vismaz. Kāža, jā. Jā, tas nebija ne Rabīns, ne arī, man visgrūtāk bija ar to amerikāni. Larī. Jā, es visu laiku aizmirstu, jo es viņu darbs neesmu lasījusi, tāpēc es nezinu, par ko ir runa pārējos, tad es vēl zinu. Nu, man bija iespēja ar viņu iepazīties personīgi dažu gadu garumā, un tur ir tā baigā interesantā lieta, tu lasi viņu grāmatas, un tad tev ir kaut kāds viens iespējas par šo cilvēku. Un tad tu viņu satiec, un tad viņu paēd brokastis kopā viesnīcā vai parunājies un kaut ko, un tu tā kā pagaidi, tu esi tas, kas tās grāmatas rāk. Nu, tur ir tik daudz vairāk tajā dzīvējā cilvēkā nekā tajās grāmatās. Nu, ārkārtīgi viets vīrs viņš bija. Nu, tagad viņš arī jau ir taisaulē, diemžēl, un tā, kā jau es tur rakstu. Pirms pāris gadiem viņš aizgāja. Bet, jā, es domāju, cilvēki Latvijā, izņemot, ja viņi ir saistīti ar to konkrēto nišu, kurā viņš ir rakstījis, tad reti jau, kurš viņi zinās. Bet, ja tu iemet tur Wikipēdijā, tu redzi, viņš ir kaut kāds 20 grāmatas uzrakstījis, viņam ir skola piederējusi privātā, tur terapijas skola un viss kaut kas tur ir bijis. Vai ne? Viņš ir tāds nu, ļoti, ļoti dziļu ūdeņu peldētājs bijis savu dzīves laikā un tā. Nu, jā, bet es domāju, ka daudziem tas būs tas, kas tas tāds. Mēs šito nepazīstam. Un tad tas, tā tava dāvana ir, ka es gribētu izvairīties no temata par ciešanām, bet man vairs nav vajadzības izvairīties no temata par ciešanām, jo tā būs manas dzīves sastāvdaļa, tā ir bijusi manas dzīves sastāvdaļa, un ar tavu pavadību tā ir ciešamāka dzīves sastāvdaļa. Ciešamākas ciešanas. Tieši tā. Eju, šito vajag Latviešu valodas centram, nu, ka arī tā vēl var pateikt, ka šis bija episki. Varbūt tu visu epizodu var tā nosaukt. Ciešamākās ciešanas ar dru līdumu. Reitings lejā. Bet tu pastāstīji to, kāpēc tu izvēlējies tieši tos trīs cilvēkus. Tu grāmatā stāsti savā humorīgajā veidā, es no visas sirds iesaku vienkārši... Pat, ja tev nav bijušas ciešanas, tu esi viens no veiksmīgajiem, kam nebūs ciešanas, vienkārši vienā dienā tev izslēgs un viss, un nevienu citu neizslēgs tikmēr tavā dzīvē. Izlasi humora pēc, jo humors tur ir nu, garantēts. Tas baigi forši ir. Kāpēc tu izvēlējies tos personāžus tagad citiem vārdiem, nekā tu rakstīji grāmatā? Tāpēc, ka es viņus pazinu. Katrs no tiem autoriem... Jā, nu baigi kādā... jau tu Jungu tur pazini personīgi. Nē, ja tu lasīji ievadnodaļu, tu zini.
Nu, tev viņš bija personīgi labākais draugs, ar ko tu tusēji pie grāmatplautiem. Nu, jā, un ļoti daudz gadu garumā. Un es esmu iepazinis viņu korpusu, un es esmu izlasījis, nu, es gribētu kādreiz satikt to cilvēku, kurš ir izlasījis visus 19 sējumus, plus autobiogrāfiju, plus sarkano grāmatu pilnā izdevumā. Es gribētu... Atbrauc pie manis uz Šveici, es tev sameklēšu. Nē, Šveici, nu kā, viņš ir šveiciets, nu, protams, jā. Sameklēšu. Jā, jā, jā. Aizbrauksi uz, tur, kur tur, uz Kūsnahtu, un kur viņš tur tieši ņēmās tur, un tusējās, jā. Tieši jā, tur, tieši jā, jā. Nu, tieši tā, jā. Nē, nē, bet, nu, tas korpus ir ārprātīgi plašs un liels, ko Jungs ir saražojis. Un, es neesmu viņu visu izlasījis, bet es esmu, nu, zini, gadus tuvu 30, es esmu lēnām grauzis. Un ļoti kritiskās situācijās un jautājumos, kur man nav bijis tā līdz galam skaidrs, es esmu atbildes atradis pie Junga. Nu tā ir, jā. Nu labi, Leriju es esmu izlasījis no viņa 20 grāmatām kaut kāds 10, un arī bija pazīstams dažas gadus ar viņu, jā. Un tad, ja runa ir par Rabīnu Haroldu Kušneru, tad nu, viņa grāmata konkrētā dzīves brīdī man nospēlēja ļoti lielu lomu kaut kādā veidā, un tas man kļuva ļoti, un es jau tur arī vēl vienu citu viņa grāmatu pieminu. Viņam arī ir, Kušners arī ir pusplaukt uzrakstījis. Tur ir, ja tu pasties Wikipēdijā, tur es nezinu, arī 10 vismaz grāmatas ir un tā. Un viņš arī ārkārtīgi labs autors, jo Kušneram piemīt tā lieta, kas man ārkārtīgi patīk pie cilvēkiem, un ko Latvijā es saskatu diezgan reti pie cilvēkiem. Nu, Latvijā ir tā tendence tā ļoti interesanti, ja? Jo kāds grib izklausīties gudrāks, jo viņš vāvuļos sarežģītāk un nesaprotamāk. Ja? Mm-hmm. Tur ir liminālie, subliminālie, tur ir transcendentie horizonti, tur viss, tur, un tad tu klausies tajā, tu domā, ak, Dievs! Nu, skan kā Brukners, bet es neko nesapratu. Bet redz, tie ārzemi, tie dižgari, ja, viņi ir drausmīgi gudri, bet viņi prot pateikt tik vienkārši, ka tu nepazaudē to domu. Tā valoda ir vienkārša, bet tā doma ir tāda wow. Un Kušners ir viens no tiem, viņš pat tādām lietām raksta. Bet viņš tik vienkārši to izdara, bet ne lēti. Latvijā bieži arī tas jūk, ja, ja kaut kas ir vienkārši, nu tad tas ir lēti, ja. Nu tad tur kāds prasti, vienkārši tā, domā. Nu prasti, ja, nu tā blē, nu šejums, ja. Bet tā smalkā lieta ir, ka tu pasaki vienkārši, bet tas nav prasti. Tu jūti, ka es tā vienkāršums stāv, nu baigās zināšanas, bet viņš ir viņa demokrātiski pasniedz un tā, ja. Tad es Kušners man arī ļoti nāca kaut kādā dzīves brīdī pa labu, es, nu, iepazinos ar to viņa nu, Daļrad nevar teikt, viņš nav tāda veida rakstnieks, bet ar to viņa darba, to augli vai augļiem. Un tu domā, jā, nu šitas čalis man tā kā ir palīdzējis dažas skrūvītas sakārtot tādā, tā kā man tas tā kā labāk darētu un tā. Nu tā kā... Un Lerijs? Lerijs arī. Nē, Lerijs, nu tur ir tas vai nekad... Nē, nu es esmu klausījies viņa lekcijas un dzīvajā un tā un Nu, arī bija dzīves posms, kurā arī viņu lasot, es dabūju dažas atbildes, kas man bija ļoti svarīgas. Līdz ar to, šie ir tie trīs, kuri man ir likušies labi esam un kaut kādā dzīves posmā palīdzoši, ko jau es tur arī, man liekas, ievadā rakstu, ja? Un tāpēc, nu, tie bija mani trīs, ja? Ko tev kaķīt tur pieliki? Nu, tā to es arī ievadā rakstīju. Es atceros, ko tu rakstīji, bet es tev tik un tā nepietiekami sapratu. Nu kā, nu man bija tāda vēlēšanās, ka, lai tas būtu kontekstualizēti un tā kā saprotam un tuvāk mājām, nu tur vajadzētu vienu nu, latvietu pielikt klāt, kurš arī, nu tā viņi visi runā tur tā. Bet saprot, nav tāda latvieša. Nu nav. Nu es nevarēju atrast nevienu monogrāfiju, kas tā kā fokusētu runāt par ciešanām latviešu valodā, kas būtu oriģināla darbs, ja? Nu nav, es neatradu, varbūt ir, ja tu zini, pasaka man, es gribu izlasīt, ja? Un es domāju, pats, bet nu nevien jau autori nav. Nu mums ir kaut kāds plušķēns kaķīts no pasaka grāmatas, nu tad šito arī sēdinām pie tā galda, jo tas ir viss, kas mums ir. Nu tad, lai viņš tur sēž. Nu kāpēc ne? Par lūkšanu un Jā. Ciešanām. Zini, ir tāda anekdota, ka es neatceros, kurš tur strīdējās par to, nē, laikam bija tā, ka nomirst mācītājs, jā, un tad viņu Pēters neielaiž paradīzē, un viņš redz, ka tur tas taksists tur tajā paradīzē ir, un es tagad cilvēkiem izstāstīšu, un tas mācītājs ir Nikns, un iet pie Pētera skaidroties, kāpēc tas taksists tur ir. Viņi saka, nu jā, tāpēc kā tas taksists brauc, nu tur visi dievi lūdzās daudz sirsnīgāk nekā pie tevis tavās prediķa laikā. Tur bija, ka tu runāji, tev viss gulēja, ka viņš brauc, tev viss lūdz Dievu. Nu, jā, paldies, viņš jā, iet iekšā, tu davai pagaidi. Nē, nu par lūkšanu tur ir tā ļoti interesanti. Patiesībā
ja tu gribi, lai es ieslēdzu to savu PhD, kas ir saistīts ar teoloģiju, tad tas ir viens no lielajiem centrālajiem jautājumiem, vispār runājot par lūkšanu praksi. Vai lūkšana ir tā, kas kustina Dieva roku mūsu dzīvēs, vai lūkšana, ko mēs raidam augšup, ir tā, kas mūs pašus beidzot pakustina pareizā virzienā. Un tas ir ļoti nopietnas dziļi teoloģisks un viedokļu šķeļošs un polarizējušs jautājums. Vai tas, ka es te kaut ko saku, maina lietas lielajā kosmiskajā kārtībā, un man tas ir uzticēts jau no sākuma, un tas man ir jādara, jo tāds ir mans aicinājums piedalīties tajā kosmiskajā harmonijā ar caur to, un tad viss, ko es lūdzos, nu ne viss, bet kaut kas tā dieva roka kustās saskaņā ar to, kā es lūdzos. Nu, par to ir tāds jautājums, ka te, es vispār neinteresējos par futbolu. Man futbols liekas viena no garlaicīgākajām spēlēm pasaulē. To es varu izdarīt kā nu, public confession. Tiešām neinteresē, ja? Bet nu, kaut kādā reizē, kad te viss ir apmāta ar pasaules čempionātiem un te kaut ko, nu, es jau varu kaut, kā, kaut ko paskatos. Un tad man ir prātā, ka pirms, es nezinu, cik gadiem finālā bija Brazīlija-Argentīna, laikam, vai kaut kā tā. Futbols neinteresē. Nu, kaut kādas divas latīno valstis bija, kuras abas ir katoļi. Ok. Un tas tā iedomājas, nu, zin kā, a, vat, kā tā lūkšana to roku kustinā, ja? Ja tur kaut kādi 50 miljoni lūdzās šito, a, vat, 40 miljoni lūdzās šito. Un viņi visi katoļi. Nu, ko viņi tur augšā? Kur tā roka kustās? Nu, kurš tad te? Nu, pusi pasaules lūdzās tos spēkus, lai būtu šitā, un otra pusi lūdzās, lai būtu šitā. Nu, tā ko tiem spēkiem tagad darīt? No. Nu, tā. Un otrs ir, ka lūkšana ir tas instruments, kas mums ir dots, kas ir dots mūsu garīgai attīstībai. Jo savā ziņā lūdzoties, tu vokalizē to, ko tu pa īstam domā, un tad tu to izdzirdi. Un tad tev reizēm varētu arī bail palikt, ja tu tā, nu, Vai arī reizēm tu varētu izdzirdēt sev un tā, ā, bet ā, varbūt jau, ka, ā, es tagad sapratu. Nu tā. Un iespējams, ka ir trešā opcija, kas apvieno šīs abas. Un ko tas nozīmē tā trešā? Tas nozīmē, ka bišķiņi kustina dievu roku, a bišķiņi palīdz man pašam. Mm-hmm. Nu, tas būtu tāds tuvu austrumu variants. Nu, bišķiņi kustina, bišķiņi palīdz. Nu, tur tā kaut kā, ja? Es laikam pie tā variants. Ja man tā ir licies, ka tad, kad man ir lielas ziepes, ja, vai tās jau rada ciešanas, vai tās varētu radīt lielas ciešanas, tad es ķeros arī pie lūkšanas, nu, uz kaut ko ļoti konkrētu. Un tas iedod ļoti labu spēju nofokusēties un darīt pašai, un paralēli tam notiek arī tās, nu, sinhronitīs, es nezinu, kā viņas latviski sauc. Latvieši ir ģēniji, viņi vairs netulko, viņi transliterē. To latviski sauc sinhronitātes. Jā, nu tas nozīmē, ka notiek lietas, kuras tu kā nevar izskaidrot, tādas, nu, tajā virzienā, kas tev nepieciešams. Sakritības. Sakritības. Nu, kaut kā pozitīvas sakritības. Jā, jā. Ka tās notiek. Jā, jā. Es vienkārši domāju par Dieva vainošanu, nu, jo ir tās dažādās pieejas. No vienas puses ir, kā Dievs kaut ko tādu var pieļaut. Mm-hmm. Jā, un tas no ir vispopulārākais. Un no otras puses ir, tu te nejauc Dievu iekšā Dievam ar to, ka te ir karš, vispār nav nekāda sakara. Jā, jā, jā. Jā, jā. Un kāds bija tavs jautājums par šo? Man vajag tavu skaidrojumu ciešanu sakarā. Nu, redz te atkal. Nu, te jau ir tā problēma, ka tas skaidrojums jau nebūs. Jo... Nu kā, nē, viņš ir, bet viņš nebūs apmierinošs, jo ja tu piederi tādai kaut kādai ļoti konkrētai ticības tradīcijai, kas ir sakņota un tu viņu praktizē un tu eji un dari un piedalies un nevis divreiz gadā, bet reiz nedēļā un tā, ja, tad jau tu zini, ka neviens mats no cilvēka galvas nenokrīt bez dieva ziņas, un ja jau mati no galvas nekrīt nost bez dieva ziņas, nu tad karš Ukrainā točni bišķiņ vairāk nekā viens tavs mats, ja, nu tad skaidrs, ka dievs tur ir iekšā, viņš tur zina, viņš tur fīrē kaut ko, viņš tur atbild par šitām lietām un tā, un tad eventuāli, protams, ka ir tas jautājums, no tu nevarēji bišķiņ maigāk šito? Nu, tā kā šī, nu, nopietni panāk to efektu. Jā, nu, nopietni šito vajadzēja, ja, nu, točno, ja? Tu nevarēji kaut kā gudrāk šito izrullēt. Nu, tur tā kā vienkārši ārprāts, kas notiek, ja? Un tad sākās tā dievu vainošana, ja? Nu, lūk, un tad tas otrs atkal ir, nu, kad dievam nekāda sakara ar to nav. Un tas ir vairāk tā, ir tā nu, tie cilvēki, kas tā domāja vēsturiski, viņi sauc par deistiem, kad viņi principā uzskatīja, ka, bet tas viss ir arī teoloģiskajā tradīcijā, viņi uzskatīja, ka Dievs visu radīja, baigi smuks attaisīja un palaida no ķēdes. Un tālāk tā ir mūsu darīšana, ko mēs te un kā mēs te.
Nu, kad jā, tur ir kaut kāda providence, kas tur to visu procesu sariktēja, palaida, ielika kaut kādu fizikas likumus, kaut kādu gravitāciju, tur ķīmija kaut kādu, nu, tur kaut ko šito ielika, mums iedeva dāvaniņu uzdāvināja zemeslodi un teica, enjoy. Un tas, kā mēs mākam enjoy, tas ir tas, kas šobrīd notiek Ukrainā, un ir noticis visu cilvēces vēstures gaitu vienīgi kari, apspiešanas, vardarbība, paverdzināšanas, slepkavības un tā tālāk, tā tālāk, tā tālāk. Jā. Lūk, un tad tas ir tā kā tas uzskats, kurš uzskata, ka visa atbildība ir cilvēkiem, un nu, kā tur tas viens dižais domātājs ir teicis, lai ļaunums uzvarētu vienīgais, kas ir vajadzīgs, lai labie cilvēki nedara neko. Nu, šito mētā internetā. Es tagad piepiešu, es varu nokļūdīties, es teikšu to uzvārdu, bet varbūt, nu, tu zini pa ko. Iemet Google, tu dabūsi tas uzvārdu. Tas ir pamats manam darbam, ja? Lai labi cilvēki varētu rīkoties. Jā, un tas ir tas otrs uzskats, kad nepiniet Dievu iekšā, Dievs mums iedeva dāvanu, mēs viņus atšakarējām. Davai, ka saņemamies un uztaisam kaut ko normālu. Mm-hmm. Un tas ir tas, kad labajiem cilvēkiem vajag savākties un vienkārši nostāties vienreiz, lai tie ļaunie nevar to izdarīt. Badām esam apakaļ binārajā domāšanā, ir labi un ir ļaunie. Mm-hmm. Un atkal tas murskuls turpina velties. Ja? Bet tā ir tā atbilde. Un tev ir jāizvēlās, kurā pusē tu esi. Vai Dievs ir tas, kurš šito izdarīja, lai mēs kaut ko saprastu, vai Dievs mums uzdāvināja dāvanu, ko mēs sabojājām, un tagad mūsu uzdevums ir viņu atkopt atpakaļ. Bet kā tad var būt kaut kas pa vidu? Mums uzdāvināja dāvanu, un vienlaicīgi tomēr kaut kur tas dievišķais, nezinu, pārpasaulīgais ir klātesošs. Bet tomēr par kaut ko viņš interesējas vai viņa, un par kaut ko viņa neinteresējās. Nē, nu vai nu viņš interesējās un ļoti, ļoti, vai nu viņš neinteresējās un vienkārši vēro. Tur tā pa vidu nav. Tur tā tie teoloģiskie domātāji. Tie divi uzskati, domātāji... nē, bet mans jautājums ir, tad ir kaut kā pa vidu vai nav pa vidu. Es zinu, ka tu nezini, bet man vienkārši kaut kādu skaidrību tomēr gribētos. Un kā tad varētu vairāk būt? Tas tev būs jāizdomā. Jā, un man tev es atcerējos to savu jautājumu, ko es biju aizmirsus. Un es ļoti priecājos, ka es viņu atcerējos. No Runa jārā. Ir par vizualizēšanu. Es izstāstīšu. Pirms pāris nedēļām mums bija situācija, man ar vīru vajadzēja būt pilsētā. Mēs dzīvojam tādā nelielā mazā ciematiņā virs lielas pilsētas, mm-hmm. pa kalnām. Un mums vajadzēja būt pilsētā kārtot visādas dokumentus, un bērniem ir pēc skolas viņu nodarbības, manējiem konkrēti bija judo, un vecvecākiem ir jāpaņem viņš no tā judo. Mm-hmm. Migla un tumsa vienlaicīgi, un vēl tāda nu, ļoti slapja migla. Nu, es domāju, Hičkoks būtu laimīgs par apstākļiem filmēšanai. Tas, ko tu iepostoji, ka viņš pazuda, jā? Tev bija postiņš par to. Tieši tas mm-hmm. posts, jā. Mm-hmm. Nu, tad es tur iepostēju. Viņš nepazuda, vienkārši man vīrmāte uz īsu brīdi bija apjukusi par to, ka viņi nevarēja bērnu atrast, ar viņu viss tur bija kārtībā mm-hmm. un tā. Bet mans vīrs tajā vakarā sāka man stāstīt par savu bērnību, par 80. gadiem. Labi, mīļie, es neatstāstīšu, es ielikšu vienkārši saiti, jūs varēsiet to stāstu izlasīt, kur tas ir. Tad vīrs atcerējās par maniakiem, kas uzdarbojās Šveicē, kur nu, ilgstošā laikā, laikam 21 bērns tika nozakti, lielākā daļa nogalināti un visādi citādi nomocīti. Mm. Un atstāstīja man to stāstu, un es vienkārši paskatījos, nu, kā tad ir varianti, kā mēs varam tos savus bērnus pasargāt, kas ir jāzina, lai viņi nenonāk pie ļauniem cilvēkiem. Ar mūsu bērnu bija kārtībā, tur vispār nekāda traģēdija, nekas tam līdzīgs. Okay, un es ieliku šo te stāstu tīri mm-hmm. ar resursiem. Ja jūs gribat zināt, kā runāt ar bērniem, lai viņi neaiziet ar svešiniekiem, te ir profesionāļu ieteikumi, kā mm-hmm. kas darbojās, kas nedarbojās. Jā, jā. Interesētais bija komentāri, iesaku palasīt komentārus. No. Bija briesmu stāsti, bija, ai, nu, ko tad jūs tur paranoiķi kaut kādi? Es dažus izlasīju. No jā, tiem, es savā jā. Rakstā neko paranoisku neredzēju, bet labi, mm-hmm. līmeņi mm-hmm. ir dažādi, var gadīt. Un tad bija viens komentārs, kas bija, ai, nu, ko jūs tur? Nu, liktenis taču ir. Ja, kam nav lēmts, tas ar to nekas nenotiks. Jā. Tas bija viens. Un tad vēl viens bija, ko var vispār šitā ņemties un šitā rakstīties? Jā, ko var ņemties? Šitas ir baigi labs. Jo jūs taču to piesaucat. Protams. Ar to, ka es tagad ielieku šādu te, reku jums ir cilvēki, varbūt nodara arī tie paši resursi, kas man noderēja, lai jūsu bērni ir drošībā, tad tas komentārs, un tas jau nebija tā kā, es visu neuztvēru tā kā personīgi sevi adresēt, man vienkārši šī attieksme ir diezgan grūti saprotama, jā, ka jā. Ja ar tavu bērnu tagad kaut kas notiks, tas tāpēc, ka tu neapdomīgā māte vispār iedomājies par to, ka kaut kas tāds jā. Var notikt. Jā, tas, ko mēs darām, visbiežāk mēs vainojam upuri, jo tā ir vieglāk. Mums mazāk darba. Viņam tā notika, viņš pats vainīgs, nu mēs tā kā...
Nu, tad neko, nu, skaidrs. Nu, te jau taču divreiz divi ir, vai ne, četri. Vai arī kā mazais Jāška teica, ka viņam fāteris prasīja, cik divreiz divi. Viņš teica, papa, mēs pērkam vai pārdodam? Bet tad ciešanas un tas, cik tās ir mūsu pašu pievilinātas, nezinu, manifestētas. Mm. Es ceru, ka viss man humoru šobrīd uztver, ja? Šitas nav nemaz smieklīgi, ko tu stāsti tagad. Es šobrīd Stradiņu universitātes apgādā tiek gatavot grāmatu par garīgumu. Man tur ar uzaicināja kaut ko uzrakstīt. Nu, it kā pieņēma to manu piedāvājumu. Nu, redzēs, vai tur iekļaus, varbūt, ka būs viena nodaļa arī es tur Par garīgumu un nāvi. Nē, par garīgumu un cilvēku psiholoģiskajām, nu tur, kā garīgums un psiholoģija tur iet kopā un tā, ja ne? Nu, un patiesībā saistībā ar to nodaļu, ko es tagad sācu rakstīt, es tur esmu izlasījis pēdējos pāris nedēļās, nu, visās databāzēs visu, kas par šito ir. Nu tā. Un patiesībā jau tā nelaimes piesaukšana, tā jau nemaz nav tāda folkloristiskais narratīvs, ko pirms zinātniskā laikmeta cilvēki pīpējot ne to kaņepi izdomāja. Nē, nē, nē. Izrādās, ka neirozinātne ar par to runā, kad patiesībā jau ir ļoti nu, neirozinātnes saka tādā plašā izpratnē, jo ne visi, kas par to runā, ir neirozinātnieki, ka tas, kā tu iemāci savus smadzenes darboties, Nu, arī lingvistiski, neirolingvistika. Nu, tur valoda ir ļoti spēcīgs instruments, kā mēs izsakam, kas ir mūsos iekšā, bet caur kuru mēs arī ieņemam iekšā to, kas mūsos vēl nav. Valoda tā strādā, ja? Ka patiesībā ir baigi no svara, ko tu saki un kā tu saki. Jo tas, ko tu un kā tu saki, tu vienlaikus ar atgrieznisko saiti sev arī programmē, apmēram šitā domāt. Valoda ir nenormāls instruments. Bet vai es ar to piesaucu karu, vai es ar to piesaucu bērna nāvi? Es atceros ļoti skaidru gadījumu. Mm-hmm. Vienā no pēdējām tām slepkavnieciskajām reizēm ASV skolā, tas bija, man liekas, tagad par Teksasu ir runa. Jā, tur ir vairāk reizes bijis kaut kas Bet pēc viena no nesenākajām, kur bija šie te, neatceros, pirmklasnieki, trešklasnieki, daudz bērniņu nogalināti, tiešām 7-8 gadu veci, kaut kas tam līdzīgs. Un tad, nu, daudz mēdījos tomēr bija stāsti par viņiem, un viens tēvs teica, ka viņa vislielākās bailes dzīvē bija par to, lai nenogalinātu viņa bērnu, lai viņa bērns nenomirtu. Tas ir arī viens no manām lielākajām bailēm. Arī no manām. Baidos par to pašu. Viņa bērnu nogalināja, manējie ir šobrīd dzīvi. Jā. Mēs baidamies par vienu, un es nedomāju, ka viņš par to baidījās paranoiskāk vai nenormālāk nekā es par to baidos. Nu, te es domāju, ka es droši vien noņemšu cepuri daudz cienījamāku cilvēku priekšā nekā esmu es pats, un kaut gan es esmu ļoti cienījams, bet es vienalga cepuri noņemšu. Un es teiktu, ka par šo jautājumu es neesmu atradis labāku jaunāko laiku resursu kā Janga būdu. Visiem, kam ir šie jautājumi, izlasiet būdu. Es nezinu, es viņu lasīju un es tikai raudāju un šausmīgās sāpēs raudāju un es viņu atstāju puslasītu. Jangam arī pēdējā nodaļā. Mēs viņu vēl neesmu izmetu sārā. Nu neizmet. Aizlasies līdz galam, jo tur beigās... Ah, cik viņš meistarīgi to izceļ visārā. Nu tā. Nu dikti. Un tā grāmata gan bija, nu tas gan bija akmentiņš varžu dīķī. Ak, Dievs, tā, ka viņi tika uzrakstīt, kā tur, es tur arī vienā forumā iereģistrējos un sāku runāt un tā. Kā cilvēki villojās pa to grāmatu, kas pierāda tikai vienu no psiholoģiskā viedokļa, ka Jānis zināja, kas cilvēkiem ir aktuāli. Vienkārši cilvēki pa to nerunā, jo viņi baidās piesaukt, nu tur. Nelaimi, jā, to, nu, kaut ko tu teici. Tā kā būda, izlasiet būdu, tur viss ir. Ja, un mans jautājums nebija par bērniem un viņu dzīvības drošību, mans jautājums ir par manifestēšanu. Mm. Par to, ka, ja ar mani kaut kas slikts notiek, tā tad es to pati esmu piemanifestējusi, piesaukusi vai vēl kaut kā. Nē, šis nav meldi balti atbildams. Protams, ir kaut kādas tendences un ir kaut kādi... Par ciešanām, runa par ciešanām. Jā. Ciešanām. Nu, ir kaut kāda korelācija starp to, kā tu kadrē savu domāšanu un runāšanu un to, ko tu piedzīvo. Bet tas nav vienmēr, tas nav visos gadījumos, tas nevienmēr būs noteikti tā, un tas var būt vēl 1000 veidos savādāk. Bet tendences līmenī, Nu, kaut kā ir tā. Tas, ko tu ģenerē no sevis, ir tas arī, ko tu atradīsi. Kaut kad var būt, ja tu tik ilgi nodzīvosi. Tā kā, be careful what you wish.
es iedomājos, es atceros, man stāstīja kajakists, nezinu, kā pareizi teikt latviski. Tie, kas brauc pa krācēm ar kajaku. Jā. Un tas, ko viņš teica, lai tev izdotos izbraukt un nesasist savu laivu vai vēl kaut kas, tev ir jāskatās nevis, kur ir bīstamais akmens, bet tev ir jāskatās, kur ir vieta, kur es varu izbraukt. Jā. Un šajā gadījumā, ja es, piemēram, braucu un pie sevis domāju, ka tik neuzskrien akmenim, ka tik neuzskrien akmenim. Tas, ka es uzskrienu akmenim, tas ir tiešām manis pašas, nu, es nevarētu teikt manifestēts, bet katrā ziņā manis radīts, jo es smadzenes iefokusēju koncentrēties, ka es skatos, kur ir akmeņi, nevis es skatos, kur es varu izbraukt. Jā, šajā gadījumā es tam piekrītu, bet runāsim par zemestrīci. Nu, un te tas vairs nav melbalsts, tas viss ir palēks, ja, jo ja tu dzīvo kaut kādā, ja tu dzīvo, nezinu, Indijā, Pakistānā, ja tu dzīvo Nevadā vai kaut kur Kalifornijā, nu, tur vienkārši tās tektoniskās plātnes ir tādā konfigurācijā, ka tur ik pa brīdim trīc. Kāds tam sakars ar tavām domām? Mēs šitā varam runāt vēl nākamās divas stundas, vai ne? Bet ideja ir tāda, ka nu, būtu šausmīgi labi, ja mēs, un tā ir varbūt arī tā noslēdzošā doma, atgriežoties pie tās grāmatas, ka tā doma jau ir tāda, ka par šo domājot būtu ļoti, ļoti labi, ja mēs spētu neiedzīt sevi melnbaltajā stūrī. Nu tad Dievs uztaisīja vai zeme sašūpojas? Paga. Padomājam vien solīt tālāk. Nu, padomājam, kā uz to vēl var paskatīties? Un uz to vēl kaut kā paskatoties, mums paliek vieglāk. Un tad var būt, ja mēs tik tālu tiekam, mums šis jautājums sāk likties bērnišķīgs un triviāls. Nu tā, atskatoties atpakaļ, pagaidies šito jau, es tā to formulēju toreiz, man pašam tagad mazliet neērti. Tā kā kaut kādas vidusskolas bildes, kur tu pilnīgās lupatās tur soma pirtī un tagad tev ar 40 gadu nedā, I wish I never did that. Bet, nu tā, kas tas bija. Nu, tā, un tad tu aizēji tālāk par šo jautājumu, jo šis jautājums jau tev iedzena reāli tādā prokrusta gultā, no kuras nav izējis. Bet no jebkuras bezizējas situācijas ir vismaz pāris izējas. Un varbūt tā kā mēģinājums to redzēt, tā dod tādu labāku sajūtu par tām izējām. Tava grāmata? Lūdzu, laba humora dēļ un temata aktualitātes dēļ, ka ciešanas ir daļa no dzīves. Vienkārši paņem to grāmatu, vieglāk būs dzīvot tiešām. Viņa ir ļoti viegli lasām grāmata. Jo tu neiedod atbildi, ko darīt ar tām ciešanām, kas ir pareizi, kas nav pareizi, no kurienes tās rodās. Nu tā, tu piedāvā dažādus skatījumus, manuprāt, palīdzošus skatījumus, tu arī norādi uz bīstamībām, kuru dēļ ciešanu sajūta var tikai pasliktināties, ir vairāk naida. Kā tu arī teici, ciešanas tas ir stipri saistīts ar mūsu attiecībām. Ja? Ja mēs, nav nevienam jāmirst, nav nevienam jāslimo, pietiek to, ka mums ir partners, ar ko mēs, vai partneri, ar ko mēs kopā dzīvojam, ja tur ciešanas ir garantēts. Tu iedod tādu tā kā vaļā pavarošu sajūtu. Mm-hmm. Nav nekā konkrēta, arī tagad mūsu sarunas laikā tu jau neesi man pateicis, kā tad ir pareizi, kā ir nepareizi, tu pavēri vaļā. Nu, pagaidi, izslēgs kameras, tev viss pateikšu, kā ir pareizi, kā ir nepareizi. Cerams, ka kādu no mūsu mēs aizmirsīsim izslēgt. tad vai atbildi par ciešanām var dabūt tiešā tekstā sev? Jo mana sajūta bija, ka lasot tavu grāmatu, tā ir kaut kāda intuitīva sajūta, kuru, ja tu man teiktu, nu, Laura, ja tev palika vieglāk, pasaki, kāpēc? Es varbūt mēģinātu piemeklēt vārdus un teikt, tas ir tāpēc, ka, nezinu, Dievs gar mums neliekas nezinis, vai tieši tāpēc, ka Dievs gar mums liekas zinis, bet ka es tev neko nevarētu atbildēt, bet man palika vieglāk. Jā, un tā arī ir pareiza atbilde. Ja tu var izlasīt tūkstošiem grāmatu par ciešanām un teikt, jā, es tagad esmu eksperta līmeņa resursu par šo, un tad, kad tev notiks pašam, tad tu sapratīsi, ka tas garšo un smaržo savādāk nekā bija grāmatās rakstīts, jo tagad tas ir man. Un tagad ir tā, ka nu, beidzot es kaut ko sapratu. Tā ir viena lieta, ko grāmatās nevar. Nu te ir tas, jā. Jā, tā ir intuitīva, individuāla sajūta, kurai ir jāatnāk, un ir labāk jau uz to brīdi, kad viņi atnāk, tu esi izdarījis kaut kādu mājasdarbu, ka tu spēji to paņemt. Nevis, ka tas tev tā vienkārši kā, nu, es nezinu, viesuļu vētras ar gaisā pacelt lielu vardu, tev pļakaini iemauc sejā, un tu vienkārši tā, kas tas tāds ir, jā? Nē, tu esi kaut kādu padomājis par to, tu esi tā kā kaut kādu konstelāciju prātā izveidojis tur savā schēmās, ka brīdī, kad tas atnāk, tas saka, es par šito, nu jā, pareizi, nu šitā bija, nu tagad man ir drusku vieglāk.
Tā savā veidā tāda, zinām, imunitātes stiprināšana vai tāda preventīva daži soļi, kurš to var izdarīt, un, nu, un tad vairāk arī tu neko nevar izdarīt. Vajag doties uz grāmatnīcu un vajag izlasīt tādu grāmatu tiem, kas arī grib justies vieglāk, jo man ļoti traucē smagumu sajūta dzīvē nevajadzīgā vietā. Ja tas ir smagums trenažieru zālē, kur tas ir jācilā, let it be. Bet es negribu, lai man tajā smagumā, kas jau tāpatās ir, būtu vēl smagāk, nekā jau tāpatās ir. Man atkal priecē, ka tu to saki, jo patiesībā ārpus tiem cilvēkiem, kas tehniski ar šo ir saistīti, nu, tu esi gandrīz pirmā, kas tā kā to ir izlasījusi. Un no, jūtos pagodināta. Nu, es teicu gandrīz, bet gandrīz pirmā ir gandrīz pirmā. Es jūtos pagodināta, tas ir daudz, ka, ja es esmu pirmajā simtniekā, that's nice. Nē, tu esi daudz mazāk, tu esi pirmajā desmitniekā, paldies. Teiksim tā, jā, vai piecniekā pat sanāk. Lūk, tad man ļoti daudz nozīmē, ka tu šito pasaki, jā, un tas, ko es pats savukārt gribu teikt, un šis, es to no sirds saku, jo man to nevajadzētu teikt, ja es to nedomātu. Bet es esmu ļoti pateicīgs apgādams zvaigznes ABC, un šī nav reklāma runa. Viņi man neprasīja. Es pat, jo tur ir jābūt diezgan drosmīgam redaktoram, lai šito tekstu paņemtu un teikt, zin ko, šitas ir vērts, lai viņi nodrukātu. Tā kā, nu, tiešām respekti, ja, un paldies apgādam, jo tur ir, zinām, drosmas daudz vajadzīgi, lai teikt, jā, šo mēs drukāsim. Un viņi tādi ir tur tajā zvaigznē. Viņi tādi malači baigie ir. Tā kā prieks, ka tur tā sanāca tas viss. Nu jā, ja viņi to balsta savā iepriekšējā pieredzē uz viņš un viņa grāmatas panākumiem vai ne, kur tā ir aktuāla tēma katrā vietā, kur kādam rūp viņu attiecības, tad šeit cilvēki diez vai sasaistīs, ka viņiem kļūs vieglāk attiecībās, ja viņi izlasīs pa ciešanā, bet es teiktu, ka kļūs gan. Kļūs gan. Es tieši to gribu teikt, ka kļūs gan. Mīļie, šī ir ļoti grūta tēma, ja par to runāt grūtā veidā. Un mans mērķis nākot uz šo sarunu ar Gati bija, kā palīdzēt cilvēkiem, kuri visi, vairāk vai mazāk, gan drīz visi saskarsies ar ciešanām, iet tam periodam cauri bez vēl papildu smaguma. Ja mums kaut kas no tā ar Gati izdevās, jo es viņu informēju par savu mērķi, uzrakstiet mums par to. Tas ir liels risks, tad, kad es arī Gati sākumā uzrunāju un teicu, labi, es gribu ar tevi sarunu par tavu nākamo grāmatu. Viņš teica, tu man pat nepaprasīji, par ko tā grāmata ir. Saka, ai man vienalga, mums būs laba saruna tik un tā. Un tā viņš uzrakstīja par ciešanām. Un man tajā brīdī jā, es nezinu, vai tas tik stipra. Nu jā, tā ir. Lai veltītu epizodi ciešanām. Un tad es sāku lasīt Gata grāmatu un es atceros, ka tev uzrakstīju, tas bija šorīt agri no rīta ziņa, ka mums būs epizode par ciešanām, pilnīgi noteikti, nekas jau vairs man to neizmēs. Man mums vajag atgrieznisko saiti, vai tev kaut kas noderēja no tā, kā mēs ten līdz kam konkrētam nenonācām, jo tieši par to jau arī runa būt atvērtam pieredzei, kas tajā ir. Gati, milzīgs tev paldies par tavu pacietību ar mani. Jā, un paldies, Laura, ka tu dari to, ko tu dari, jo man liekas, ka nepārāk daudz dari kaut ko tādu. Runā par ciešanām. Nē, vienkārši runā par lietām. Tur vajag arī diezgan lielas bumbas, lai šito izcelt. Tā kā paldies tev par bumbām.